Bērnu klubā mēs rīkojam diskusiju par dzērājšoferiem, par kriminālu atbildību no 1,5 promilēm un par auto atsavināšanu. Mēs ļoti cerējām, ka dati uzlabosies, bet, ja godīgi, tad pagājušā gada statistika pārsteidza. Un par iemesliem mēs tad arī šodien parunāsim. Ja? Diskusijā piedalās Aivars Aksenoks, ceļu satiksmes drošības direkcijas valdes priekšsēdētājs. Jā, Andis Rinkevits, Valsts policijas prevencijas vadības nodaļas priekšnieks un zvērināts advokāts Salvēts Vārpiņš, kuram profesionāli bijusi darīšana ar izmeklēšanu. Kluba pārstāvējs redaktora vietniece Lolita Lūse un Aivars Pastalnieks. Ja mēs atskatāmies apmēram 10 gadus atpakaļ, mūsu statistika ir ievērojami uzlabojusies. Bojā gājušo skaits ir samazinājies pa 40%. Šo gadu laikā ir bijuši atsevišķi iekritieni, ka statistika pēkšņi neskapēc pasliktinās. Kā mums būtu jāskatās uz aizvadīto gadu? Tas varētu būt izņēmums, vai tomēr ir kādi bīstami faktori parādījušies, kas jau par kaut ko liecina? Jā, interesanti minēja tos 10 gadus. Bet faktiski, mēs paskatāmies tādā ilgākā laika posmā, kā ir mainījies šis bojā gājušo skaits, tad ir ļoti patīkami, ka šī līkne visu laiku iet uz leju. Bet viņa nav lineāra. Viņa visu laiku ir tā, ka ir bijis vairāk, mazāk, bet labi, ka kopumā viņa iet uz leju. Nu, pagājušais gads patiešām ir bijis ļoti neveiksmīgs. Un, protams, ka gribētu to saprast, kāpēc, ja, kādi ir šie iemesli. Mēs diezgan daudz to arī esam skatījušies. Bet pilnīgi noteikti nav nekāda tāda viena vai divu iemeslu. Jāanalizē dažādos griezumos, gan kur notikušas avārijas, kādi bijuši iemesli, kas ir cietušie un tā tālāk. Tādu īstu likuma sakarību nemaz nav. Un man pat gribētos mazliet salīdzināt ar mūsu pagājušā gada kampaņu par ātrumu ievērošanu, ja, kur mēs tā kā caur tādu joku, caur humoru aicinājām piedalīties loterijā, vinnēt ceļojumu uz cietumu. Ja. Nu, diemžēl viss tas pagājušais gads ir izvērties kā tāda ļoti neveiksmīga, nepatīkama loterija, kur patiešām ir ļoti daudz cilvēku gājuši bojā. Bet sakiet, pa gadiem vērtējot, šie iemesli atšķiras vai tomēr paliek tie paši? Par iemesliem droši vien būtu garāka saruna un garāks stāsts, jo, diemžēl, mums valstī tā īsti šie iemesli nav bijuši analizēti. Jā, mums, protams, visos gadījumos, kad ir bojā gājušie, kad ir smagi cietušie, ir krimināla lieta, ir krimināla izmeklēšana, ja, kurās arī noskaidro, kura persona ir bijusi vainīga šajos negadījumos, bet netiek izvērtēti visi apstākļi. Kuri varbūt ļoti daudzi, kas ir iespaidojuši šo negadījumu, kaut vai vadītājs stāvoklis pirms negadījuma ceļa apstākļi, varbūt lielākā apmērā nekā tas tiek fiksēts protokolā. Ļoti daudz dažādi apstākļi, pāredzamība uz ceļa un tam līdzīgi. Ja? Un tie visi ir jāanalizē. Un tikai tad var patiesi automobīļa tehniskais stāvoklis. Ja? Tikai tad var īsti saprast, kāpēc negadījums ir noticis. Un tikai tad tā īsti varam sākt runāt par analīzi. Mhm. Andi, kāds? Jā, mēs no savas puses dažus gadus atpakaļ īstumā veicām tādu mini-analīzes, laikam nosaukšu viņu tādu no tiem materiāliem, par kuriem mēs atbildam. Tātad no visām krimināla lietām, ko tad mēs tur redzam, ko tad šie materiāli mums parāda. Un tur tie secinājumi bija daudz un dažādi, bet tie divi būtiskākie īstenībā, kuriem laikam ir vērts pievērst tomēr uzmanību, ir, ka pirmkārt, es piekrītu Ksenokungam, ka šo te apstākļu kopums, viņš jāskatās kompleksi. Faktiski viņi ir trīs grupas. Pats cilvēks, tātad vadītājs, apstākļi, vide, infrastruktūra un trešais ir tad transporta līdzekļu tehniskais stāvoklis. Kurš no viņiem kurā brīdī dominē vai izspēlē galveno kārtu, to mēs īstenībā nezinām. Un šajā gadījumā, kad persona gājas bojā, bieži vien arī nekad ir neuzināsim. Jo transporta līdzekļi tajā situācijā nav melnās kastas kā aviācijā. Bet tas, ko mēs noteikti secinājām un redzējām, ir, ka ir divas būtiskas lietas. Pirmkārt, šie te smagie ceļu satiksmes negadījumi, kur persona iet bojā, ir ļoti savā dinamikā un apstākļos līdzvērtīgi tiem negadījumiem, kur persona gūst smagus miesas bojājumus. Līdz ar to, tas, ko es gribētu, lai mēs šos te
tomēr skatāmies tādā savstarpējā cēloņa sakarībā. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka skatoties uz to bojāgājušo skaitu dinamiku katru gadu, mums tomēr vajadzētu likt klāt arī šos smagos miesas bojājumus, jo tā sajūta un tā interpretācija, ko mēs varējām izsacināt no tiem datiem, ir, ka patiesībā tā savā ziņā ir tāda laimes spēle, ar ko tas viss beidzās. Un savukārt, ja mēs skatāmies šo te dinamiku bojāgājušās kopā ar personām, kuras ir guvušas smagas miesas bojājumus, tad patiesībā tā dinamika ir katru gadu bijusi ar lejupslīdi, neatkarīgi no tā, cik kā pamainās šī te bojāgājušo skaits. Un tas otrs secinājums, īstenībā, ko tad mēs secinājām, ir, ka tās personas, kuras izraisa smagus negadījumus, bieži vien, nu, viņu uzvedībā redzam tādas recidīvu pazīmes. Tātad vai nu tas ir, ja mēs runājam par ātrumu pārkāpšanu, kas ir viens no būtiskiem riska faktoriem vai alkohola lietošana, patiesībā ejot cauri šim te personu grupām, veicot viņu profilēšanu, skatoties, kas tad ir pa cilvēkiem, mums patiesībā pārsteidza to cilvēku skaits, ar kuriem mēs ikdienā saskaramies. Tātad, ja šie te transporta līdzekļu vadītāji, kuri brauc reibumā, tad lielai daļai no viņiem tā no pirmā, otrā, trešā un pat piektā reize. Tā ir patiesībā tāda uzvedības dinamika vai nu jau faktiski jau problēma, ar kuru tad personas atdzīvo un nu, brauc un dzer. Man te piebildi ir arī pēc pagājušajā gadu pieņemtajiem grozījumiem bija joprojām dzērumā. Man gribētu šo te atbildi tad sadalīt divās daļās, jo ja mēs skatāmies uz to kriminālu atbildību, kas tika ieviesta, ja nemaldos faktiski jau aizpagājušā gada novembrī, tad kopš tā laika vai līdz tam brīdim vidēji mēs diennaktī konstatējām 13-14 transporta līdzekļu vadītājus. Tas tie ir konstatētie dzērumā. Jā. Protams, minējums ir tas, cik tad mēs īstenībā nekonstatējam. Un veicot tādu operatīvu izziņu, patiesībā mēs lieliski zinām, kas notiekās lauku teritorijās no viena notikuma vietas līdz otrai, kur kā cilvēki brauc. Tā informācija ir neatkarīga tā, vai mēs viņus konstatējam vai neejam pierādīt, protams, vienkārši pēc tam nav iespējams. Šajā periodā, tātad par gadu, pagājušā gadā šie te ikdienā konstatētie vadītāji reibumā nokritās līdz mazliet virs 9. Tas nozīmē, tas kritums ir par pietiekami nu, procentuāli nelielu varbūt daļu, bet par 3 dzērājiem diennakti ir mazāk. Tas, kam laikam vajadzētu pievērst uzmanību, kas, manuprāt, ir svarīgi, tad, kad mēs runājam par šiem te transporta līdzekļu vadītājiem, kuri brauc reibumā, ņemot vērā viņu profilu, gribētos akcentēt to, ka šie te bargās sankcijas, viņas ir efektīvas uz tiem cilvēkiem, kuriem ir ko zaudēt. Tā daļa, kura atkārtot brauc reibumā, viņai jau ir atņemtas tiesības, viņai jau ir liegums, viņam jau nepieder nekas, šim te cilvēkam vairs nav ko zaudēt. Auto iedod, paņem, nopērk, tie transporta līdzekļi liela daļa nav ārkārtīgi dārgi. Protams, kad mediju virsrakstos parādās tie dārgākie, kuri izraisa interesi, bet liela daļa šo tie auto nemaz nav ar lielu tirgus vērtību. Tas ir viens. Un otrs ir, ja mēs skatāmies no šīs te proporcijas, tad faktiski transporta līdzekļu vadītājiem, kurš brauc reibumā, aptuveni trešdaļā gadījumā tas ir viņa persona. Viņa īpašumā, transporta līdzekļu, kas atrodas viņa īpašumā, lielāko daļu tie ir citu cilvēku īpašums. Jums tas šķiet normāli, ka var braukt dzērumā 4. 5. reizi nu, tik ilgi, kamēr kāds iet bojā? Tas absolūti nav normāli. Līdz ar to šeit patiesībā ir jautājums par to, ko tad mēs kopīgi varam risināt un domāt, kā to panākt. Ir soda neizbēgamība, kas patiesībā ir kontrole. Jo, ja mēs runājam par tā ir, un tas, laikam, ko būtu uzvērts ņemt vērā, ka tā ir ārkārtīgi maza cilvēku daļa vai transporta līdzekļu vadītāja daļa, kuri tā dara. Ja nemaldos, tie ir 5 līdz 6% no visas kopējā transporta līdzekļu vadītāja skaita. Un tā ir specifiska grupa, patiesībā, uz kuru tad vajadzētu ļoti mērtiecīgi strādāt un arī šos te profilakses pasākumus un kontrolas pasākumus vērst uz viņu kontroli. Un līdz ar to arī visi šie te bargie sodi, manuprāt, būtu jāskatās viņu kontekstā, nevis pārējiem. Vai datos parādās pagājušā gada dzēruši? Parādās. Par datiem ir par negadījumiem, ja mēs runājam. Ja, tad ir tāda ļoti interesanta tendence. Bojā gājušie, kur kaut viens no vadītājiem ir bijis alkohola reibumā, ir pieauguši 2 reizes. Ja, tad 20-21 cilvēks gājis ir bojā negadījumos, kur kaut viens vadītājs ir bijis alkohola reibumā.
Nu, kas ir šokējoši, mēs it kā ieviesām stingrākas prasības par konfiskāciju, kriminālu atbildību, ja, un vienalga ir mums pieaudzis šis te un iespējotos kopējo statistiku. Savukārt, tie negadījumi, kas ir nu, visi kopā, bez cietušajiem, ja, vieglāki negadījumi, tur ir diezgan būtisks samazinājums, kur viens vadītājs ir bijis reibumā. Tā kā šeit ir pat, jāsaka, kaut kā tāda, nu, gandrīz vai kā soci, ja, par to visai sabiedrībai bijis, ja, ka tomēr turpina šo te lietot alkoholu. Bet tātad no visu bojā gājušo skaitu tie, kas gadījumi, kas ir bijuši saistīti ar alkoholu, tā nav vairāk kā pusi, piemēram. Nē. Tas ir salīdzinoši neliels procents. Nē, nu, katra cilvēka dzīvība ir ļoti nozīmīga un 21 bojā gājušais. Jā. Tas nav maz. Pagājušo gadu, es domāju, tas jāskata kompleksāk. Tā kā Andris teica, ka tur ir vairāk tādi slāņi, ja, kā mēs skatāmies. Un soda bardzība jau tas, ka mēs ieviesām šo kriminālu atbildību par braukšanu dzērumā, noteicām arī ir šī mans automašīnas konfiskācija. Tas jau tā nav kaut kāda brīnuma nūjiņa, jo faktiski ir pētījumi, kas pierāda, ka netik daudz soda bardzība attur no noziegumu izdarīšanas, jeb no pārkāpumu izdarīšanas, cik šī apziņa, ka tu vari tikt pieķerts. Un šeit nevar pārmest ne CSDD, ne policijai par to, jo faktiski mēs ļoti labi zinām, ka cik viņi ir nodrošināti materiāli, cik ir darbinieki un tā tālāk. Tātad šis trūkums, mēs nekādu neatrisināsim, tikai tātad nerisinot citus jautājumus, tikai palielinot sodus, jeb nosakot viņus bargāks. Par bargākiem mēs varam runāt tajā gadījumā, ja ir šī atkārtotība, tātad varbūt ir vēlreiz jāpārskata, ko darīt, jeb kādu sodu noteikti tajā gadījumā, ja tu esi nelabojams, kā saka, tev ir otrā, trešā reize, ja? Nu, varbūt šitajos gadījumos, bet bardzība kā tāda, ja nu, patās bija šis ierosinājums, ka vajadzētu vēl arī par, jau par niecīgāku, jeb par nelielāku, neteiksim, niecīgāku, par ātru pārsniegšanu jau palielināšos sodus, bet tas, es domāju, ka šeit jāskatās tie pētījumi, kādi ir veikti citās valstīs attiecībā par to, kas novērš, kas nenovērš. Un es domāju, ka ir jāstiprina drīzāk ir policijas kapacitāte, nekā jādomā par to. Jo tas ir vienkāršākais ceļš. Uzlikt lielāku sodu, it kā ir no politikas pozīcijām it kā ir izdarīts kaut kas, mēs esam cīnījušies, bet tas rezultāts ir minimāls. Jā, šeit divas ļoti, manuprāt, svarīgas lietas pieminējāt. Tātad pirmā tas ir pētījumi, ja. Pētījumi tieši pagājušā gadā mēs esam aizsākuši no CSDD puses diezgan nozīmīgs pētījums gan kopā ar ārvalstu partneriem, gan arī paši Latvijā realizējuši pētījumus. Un viens no šādiem pētījumiem ir tā saucamais ESRA pētījums, kur ir ļoti interesanti, tas ir aptaujas veidā veikts, nevis novērojot ceļu satiksmi, bet aptaujas veidā, un divos no divām pusēm cilvēkam jautā. Kā viņš uzskata, vai tādu pārkāpumu ir viņš pieļāvis pēdējā laikā, un kā viņš uzskata, vai tādu drīkstētu pieļaut pārkāpumu. Ja mēs tieši runājam gan par alkoholu, gan par ātrumu. Ja? Par alkoholu Latvijā nostāja pret alkoholu sabiedrībā pēc šīs aptaujas rezultātiem ir ļoti negatīva. Cilvēki uzskata, nu, niecīgs procents uzskata, ka drīkst braukt reibumā, nu, nomācoši lielais vairums, ka nē. Un arī, ka paši nav daudz braukuši reibumā. Un tā ir anonīma aptauja, ja tur neviens nav speciāli mēģinājis baidīties. Savukārt par ātrumu, pilnīgi otrādi. Par ātrumu Latvija bija pirmajā vietā, tur kaut kāds 28 valsts piedalījās šajā aptaujā, viņas visās bija šī aptauja. Un Latvija bija tā, kur cilvēki visi vairāk tolerē ātrumam. Gan paši uzskata, tur bija nu, kaut kādi 70%, kad ir pēdējo 30 dienu laikā braukuši ātrāk. Un arī vislielākais skaits, kas uzskata, tas gan ir mazāks, kāds 16% uzskata, kad ir normāli, ir labi braukt ātrāk. Ja? Un es domāju, ka tas arī ļoti ir saistīts ar šo te mūsu statistiku. Par ko tas liecina? Nu, tas liecina droši vien par sabiedrības attieksmi. Un te tā otra lieta. Ja es teicu, ka divas lietas pieminējāt. Otra lieta ir par ārvalstu pētījumiem. Ārvalstīs patiešām ir šis apjoms ir daudz lielāks ceļu satiksmē. Ja, tāpat negadījuma apjoms, transporta līdzekļa apjoms, ceļa garums un tā tālāk. Un viņiem ir liela pētniecības institūta, kas ir tieši satiksmes drošības pētniecības institūta. Un viņiem ir daudz pētījumu, kas parāda, kas būtu jādara ceļa satiksmē. Bet nu, pie mums kaut kā gan sabiedrība, gan jāsaka godīgi arī politiķi, uzskata, ka nu, to var tā kā neņemt vērā, jo tas nav pie mums, ja, tas nav pie mums parādīt savus pētījumus. Bet Aivar, ar Baltijā mēs esam apmēram līdzīgi visi. Kas mums ir tāds, kāpēc mums tas ātrums ir?
Es domāju, ka šeit tomēr ir attiecībā par ātrumu. Es varbūt īsti sāli nepiekrīt. Ja? Tas jādara gudri. Nevar tā vienkārši paņemt kaut kādu vienu ātrumu un pēkšņi kaut kādu sodu noteikt. Ja? Bet šeit soda politikai jābūt tiešām pareizai un pārdomātai attiecībā par ātrumu. Piemēram, Igaunijā jūs ziniet, ja, ka jau no pirmā pārsniegtā ātruma kilometra pārsniedzot ātrumu ir jau paredzēts naudas sots. Un Igaunijā daudz, mēs visi braucot esam to novērojuši, ka daudz labāk ievēro ātrumu. Un viņiem daudz labāk rezultāti nekā mums par ceļa satiksmi negadījumiem runājot. Savukārt Lietuvā pēdējo gadu laikā ir ļoti daudz ieviesti šie vidējā ātruma radara posmi. Tiešām ļoti daudz arī mums pašiem varbūt ir nepatīkami nēt, braukt pa Lietuvu, plus vēl krustojumos šie stabiņi, ja, kas arī faktiski bremzē ātrumu un palielina šo drošību. Jā, braukt nav ērti, bet viņu statistika uzlabojās, viņi saņēma arī vienu no Eiropas balvām par satiksmes uzlabojumiem. Jo Lietuva bija krietni sliktāk par mums kādreiz. Jā, mums līdzīga attīstība bija līdzīga. Viņi, jūsuprāt, panāca to izrāvienu ar? Es domāju, ka tieši ar šādiem te paņēmieniem kontrolējot ātrumu, jo redzēt, ātrums jau nav tas, kāpēc notiek negadījumi. Protams, notiek, ja? Bet ātrums ir tas, dēļ kā cilvēki iet bojā. Ja, jo tā ir fizika. Ja, tā ir fizika un nekādi drošības līdzekļi viņi var daļēji pasargāt, ja, bet cilvēki tieši dēļ tā, ka negadījums noticis ir lielā ātrumā. Un šie paši Eiropas pētījumi parāda, ka apmēram 30% no tiem gadījumiem, tiem negadījumiem, kad cilvēki ir gājuši bojā, apmēram 30% vaina ir bijusi ātrumam. Šeit varbūt, jā, īstenībā par to ātrumu runāt divas piebildes. Ja mēs skatāmies uz ātrumu, tad visdrošāk un ātrāk līdz ar to mēs arī braucam, tad, kad ceļa apstākļi to pieļauj. Un līdz ar to ir absolūti loģiski, ka vasaras mēneši, maijs, jūnijs, jūlijs patiesībā ir vistraģiskākie ceļu satiksmē. Parasti cilvēkiem valda priekšstats, ka nu, gada tumšais periods, tie lielākie riski, patiesībā vasaras periods ir tas, kur visvairāk cilvēki iet bojā. Un tas tiešā veidā korelē ar šo te mūsu izpratni par to, ko ātrums nodara, cik es droši jūtos, un mēs tajās aptaujās, mēs arī esam veikuši tādas nelielas anonīmas aptaujas, nu nosacīt anonīmas, bet par cik mēs tos cilvēkus zinām, viņi mums lietvedībās ir bijuši, bet par to, kas ir bijis klātesoši vai par ko viņi darījuši tajā brīdī, kad viņi cieta negadījumā un kā viņi vērtē savas braukšanas prasmes. Un tas bija tas lielākais pārsteigums, ka patiesībā liela daļa cilvēku tos apstākļus, faktiski, kuros viņš cieta vai kuros viņš izraisīja negadījumu, vērtē, ka viņa prasmes tajos apstākļos ir vislabākās. Līdz ar to tas varbūt savā veidā kaut kā korelē un izskaidro to, kāpēc mēs nejūtam to risku, jo ceļš ir sauss, viss ir saules spīd, viss ir kārtībā, un kāpēc tad nebraukt. Un tā atļautais ātrums plus 10, man liekas, jau folklorizējies. Un es tādu neesmu dzirdējis nevienā citā īstenībā valstī. Tā kā tas ir par to, bet otrs ir par to vidējo kontroli. Tam efekts ir, un efekts īstenībā ir gana liels, un efekts ir patiesībā uz mūsu sajūtām. Piemērs no savas dzīves, man patās nesen braucu tieši uz Lietuvu. Bija jābrauc faktiski cauri visai Lietuvas teritorijai, un viņai tiešām ir, nu es neredzēju vai nepamanīju vienu brīdi, kad nebūtu šīs vidējā ātruma kontrola. Viņam esot 136 posmi. Jā, un man pa priekšu brauc smagā mašīna. Es teikšu godīgi, es pirmoreiz dzīvē jutos tik mierīgs, neapdzenot. Tāpēc, ka man nav vajadzības, man nav iespējas, un man nekur nav jāskrien. Un arī mani aiz muguras neviens vairs neapdzen. Kā mēs braucām, es pieļauju, mēs varbūt zaudējām uz kopējā maršruta 10-15 minūtes. Tas ir noteikti maksimāli. Bet stresa līmenis bija nulle. Un tas nozīmē, un manuprāt, tas ir īstenībā savā ziņā atbilde, kas notiekās šeit. Mēs paši īstenībā radām tādu stresu satiksmē, veicot šos te manēvrus apzīšanas, un kad patiesībā tā situācija kļūst neprognozējama. Cik mums ir? Viņiem Lietuvai 136 mums? Mums pirmie radari tika uzstādīti vidējā. Otrumi radari tika uzstādīti pagājušā gadā 16 posmos. Un šobrīd Latvijas valsts ceļi strādā pie vēl 17 posmu projektēšanas. Tas ir diezgan aizņem laiku. Cik es saprotu, šajos posmos pagājušajā gadā nenotika neviens? Ar cietušajiem nebija neviena negadījuma. Faktiski, cietušajiem ir tur, kur ir fotoradari iepriekš bijuši, arī tajās vietās arī nav notikuši negadījumi ar bojā gājušajiem. Bet, protams, ka vidēja ātruma radaram ir priekšrocība tāda, ka viņš darbojas uz daudz lielāku posmu.
Nē, ātrums ir, es domāju, problēma ir ne tikai ātrumā. Problēma tā, kas Latvijā vislielākā ir pēc tādiem maniem novērojumiem, es domāju, tā ir braukšanas kultūra. Jo tā man šķiet ir vislielākā problēma, jo ātrums viens pats bez, kā saka, pārsniegšana nevienmēr viņu varētu novest pie tāda kaut kāda rezultāta. Un rezultāts arī faktiski nav rezultāts, jebkurā gadījumā auto avārijās ļoti biežos gadījumos ir nejaušība. Turpat arī iet bojā pie maza ātruma un ir pie liela ātruma, kur seks kādreiz ir pavisam viegls. Bet šī braukšanas kultūra ir, es domāju, atstāt novārtā un ir jāmāca cilvēkiem elementāras lietas, kā piemēram braukšana plūsmā, tomēr nebraukt lēnāk, ja tu brauc lēnāk, tad palaid garām, braukt pa labo joslu, ja labās joslas ir brīvs, nebraukt pa kreiso joslu, jo pietiek paskatīties, kas notiek piemēram posmā dienas beigās, kas ir starp Jūglu un Berģiem, ja, kad faktiski braucam tā kā Anglijā, visā ātrāk ir labā josla, tur ir trīs joslas, visā ātrāk ir labā josla, tā vidējā ir lēnāk un vislēnāk ir kreisā josla, kur vajadzētu braukt visā ātrāk. Un cilvēki nu, nesaprot, tālāk nesaprot tāds elementārs lietas, ja tev pamidžinie būs pīpin, nu palaid malā, ne, jo tu jau neesi policists, kurš, kā saka, diktē noteikumus uz ceļu. Un vēl jau vairāk, ja tu brauc lēnāk, un kas tagad ir arī ļoti izskanējis, ir, kur ir šis vidējais ātrums, ka cilvēki, nu, tas atstāja ietekmi, bet viņi ir tik sabijušies, ka viņi brauc nevis uz atļautajiem 70, bet uz 60, nevis uz atļautajiem 90, bet 80 vai 75. Un tas trakākais ir tas, ka tas cilvēks, viņš brauc lēnāk un viņš arī tev nelaiž garām. Un tas rada to stresu, kad atkal cilvēki, kas braucēs viņu uzvelkās un līdz ar to pārkāp. Es domāju, sākās šī manevrēšana. Šo šo oponēs. Es varbūt varētu, ja. Tas, ko jūs sakiet, ka brauc lēnāk, jā, par to ir cilvēkiem jārunā. Ja, tas ir tiešām kampaņās jāizmanto un tā tālāk braukt ar bet to. Arī policijas, ar domāju, kad... Jā, bet es gribēju par to otru pateikt, ja, ko jūs teicat, jo lielākā daļā gadījumu dusmojās uz to, kas brauc pa priekšu, pīpina, dzenās garām, tad, ja viņš brauc ar atļautu ātrumu. Un šeit ir vēl viens pētījums arī, ko mēs veicām arī jau divus gadus veicam Latvijā, ja tātad par ātrumu. Mēs vienkārši izmantojam tos datus, kas Latvijas valsts ceļos ir uzstādīts, kas kontrolē noslodzes ceļiem, bet tur ātrumu var redzēt. Ja. Mēs šos datus esam analizējuši. Tātad apmēram ceturtā daļa Latvijā brauc ar atļautu ātrumu. Apmēram 50% brauc ar 97 km stundā, nu līdz 97 km stundā. Un apmēram 5% ir tādi, kas pārsniedz par 114 km stundā ātrumu. Ja? Tātad tomēr pret tiem, kas brauc ar šo atļautu ātrumu, nu nedrīkstētu būt tā, ka viņš rada kaut kādu nepatiku, kaut kādas dusmas no tiem, kas grib braukt ātrāk. Ja? Nu, tā nedrīkstētu būt. Un te jau darbojās tā problēma, ka sots sāks tikai no 10 plus vēl 3, ja, 13 km pārsniegtā ātrumu. Un tad tehniskā pielaida vēl klāt. Ja? Un es domāju, ka lielais vairums Latvijā uzskata, ka atļautais ātrums ir šie 100, nu, teiksim, ārpus pilsētas 113 km stundā. Ja? Un viņi dusmojas uz tiem, kas brauc lēnāk. Tāpēc šeit kaut kā likumdošanā tas būtu nu, jāsabalansē. Ja? Piekrīt, ka jāsabalansē, bet šeit, es domāju, ka jebkurš no mums, ja mums aizmugurē, mēs nezinām, kas pa iemeslu ir. Ja man kāds uzpīpina vai pamirkšķina, es paēju malā. Neatkarīgi no tā, vai es braucu uz to atļauto vai pat ātrāk vai zem ātrumu. Vienkārši tā ir tāda, nu, es saprotu, tā ir cilvēciskā kultūra. Jo, piemēram, es esmu pietiekoši daudz braucis Eiropas valstīs, nu, nekur tā nebrauc kā pie mums, diemžēl, šobrīd. Pat poļos brauc labāk. Poļiem, ok, viņiem ir sakārtotāk tagad ceļa sistēma, ja, bet nu, kādreiz mēs šausminājāmies kā Polijā brauc, bet šobrīd tur brauc labāk nekā mums. Ja mēs braucam tā kā tādu šaka dēlīt un brauc lēni, un kas grib braukt ātrāk, viņi... Labi, viens, kāds būs rezultāts? Es nerunāju par to, kur pārsniedz šeit. Nu, tā taisnība, vai taisnības laikam nav, bet kaut kur pa vidu laikam tā mērokla tomēr ir. Tas, ko es apzinos, un man liekas, tas mums visiem jāpieņem, ka tādu ideālu plūsmu mēs nepanāksim nekād. Nu, to vienkārši nav iespējams izdarīt, līdz ar to mums būtu maksimāli, tomēr viņa jāsatuvina, cik iespēja robežās to var izdarīt. Un man gribētos ticēt, ka video ātruma kontrola to izdara labāk nekā jebkas cits. Tas, ka viņa nav ideāla, nav ideāla, bet tas pozitīvais efekts, manuprāt, tomēr ir tā nenormālā stresa noņemšana, jo arī tas, kuram tad mirkšķina ar tām lampām, viņam arī stress.
Es domāju, ka katrs mēs esam bijis vienā un pat īstenībā otrā situācijā. Un tas ir tas, kas rada tās to apjukumu, haosu bieži vien un patiesībā un tad tur klāt slēdzās ar infrastruktūru. Kā tas, kad es vairs nespēju vai es esmu uzvilkts, kā es rīkošos, kā tas iet kopā ar to infrastruktūru, ko viņi paredz. Un tur šo kombināciju saliekot kopā var būt arī ļoti traģiskas sekas. Un viens, pieņemsim, labs piemērs, un drīzāk slikts piemērs, bet, lai ilustrētu šo situāciju, ir nu jau pārveidotā šoseja uz Ainažiem, kur faktiski šī grūti nosaucamā pusjosliņa katrā pusē, kur joprojām liela daļa cilvēku uzskata, ka tas ir paredzēts, tāpēc, lai jūs varētu palaist aiz muguras braucošo garām, rada ārkārtīgi daudz riskus. Un vadītāji ļoti daudz teikuši, ka tu gribot palaist, būt labs, palaid, pabīdīsies pa labi, un tur brauc velosipēdists, vai tur sēž tantiņa, vai tur iet jebkurš cits, kurš tur drīkst atrasties. Andi, vai jūs esat norādījuši tiem, kas var to labot? Šobrīd jau, ja nemaldos, viņam lielākā daļā vai pat ir jau izlabots, un tad drīzāk tā problēma bija tad, kāpēc viņi vispār taisīja, jo kad šo te šoseju tādu uztaisīja, viņi jau faktiski Eiropā tika atzīti kā bīstama pēc būtības. Tad viņi nekonsultējās nevienu? Nu, grūti pateikt, tas bija daudz gadus atpakaļ, bet faktiski tā kļūda, manuprāt, visā garumā ir izlabota. Nē, esmu tagad kādu laiku tur bijis, negribu apgalvot, varbūt kāds posms vēl ir palicis, bet katrā ziņā šīs te, tas, kas mums ir jānovērš, lai mēs tiešām brauktu droši, ir iespēja interpretēt situāciju. Un tā ir lielākā problēma, ja mēs katrs interpretēsim viņu dažādi. Un šīs te trīs vai divas plus mistiskās pusjosliņas, viņas ļauj interpretēt. Kāds uzskata, ka viņam ir jālaiž, kāds uzskata, ka nav jālaiž, un tur rodās konflikts. Un tur, kur ir konflikts, tur arī tā ir matemātika, kad būs arī traģēdija. Tāpēc tas laikam būtu tas tā mana atbilde, ka mums ir jāmēģina un jāmācās mierināt satiksmi un apzinoties to, ka mēs nekad nepanāksim ideālu situāciju. Un tas, ko es gribētu, lai mēs to agresivitātes līmeni dabonam zemē, ar sodiem to nepanākt. Tas arī ir fakts. Ja par to infrastruktūru, tad arī varētu paturpināt, tā ir tā viena lieta, ko Annis minēja. Bet otra lieta, un kas arī pasaulē faktiski, ko visi ir sapratuši, ja, kad arī citās valstīs cilvēki daudz pārkāpja, ja, notiek ļoti daudz negadījumu, bet tas galvenais mērķis, lai neiet bojā cilvēku un arī, lai nav šīs smagās traumas. Un te infrastruktūra ir ļoti liela loma. Faktiski ir jābūt nodalītām pretējās kustības joslām, vai no ar sadalošo joslu, vai no ar barjeru. Ja? Un tad, jā, tad tas ātrums var būt lielāks, un tā arī ļoti daudzās vietās tas ir organizēts. Tagad arī Igaunijā būvē mūsu pašu ceļu uz Rīgu, ja? Un arī viņi tā esi viena, divas joslas, ja? Bet pa vidu visur ir barjeri. Jā, viena josla, šaura josla, bet atļauj 100 km stundā par viņu braukt, jo tev nav riska, ka būs sadursme ar pretējās kustības vadītāju. Ja? Tāpat tās arī ceļu nomals, citi infrastruktūras elementi, viņiem ir jābūt tādiem, lai nebūtu šis frontālās sadursmes. Jā, negadījumi būs, bet nebūs bojā gājušie, nebūs šie tie smagie negadījumi. Un otra lieta, ko gribēju pateikt, es jau pilnīgi piekrītu par šo te, ka te plūsmai būtu jābūt kā plūsmai bez šiem te apdzīšanas manevriem. Un viena laba lieta, kas ir faktiski tikko ir izdarīta, tātad ministra kabinets apstiprināja grozījumus ceļu satiksmes noteikumos. Un ja līdz šim bija kravas automobiļiem atļautais ātrums 80 km/h, tad šobrīd viņš ir noteikts 90 km/h, tā kā visiem pārējiem. Ja līdz ar to šeit jau šie tie nepieciešamība apzīt daudzos gadījumos arī mazinās. Jā, jo nereti jau īstenībā smagajam kravas transportam bremzes pat ir labākas kā tam vieglajam. Bet papildināt par to... Saules, esat braucis? Ko lūdzu? Piekrītoši mājas smagajiem, jā. Nē, viņi ir tehnoloģiski ļoti, tiešām es piekrītu Andris, ko saka, viņas ir tehniski, viņas ir daudz labākā stāvokli nekā ar tās, ko brauc zērā šoferi. Viņiem ir jaunākās iekšā tehnoloģijas, pat ļoti daudzām no automašīnām, kas ir smagās, kuras nav... Atšķirība tikai ir kravas smagums, kuru mums arī jākontrolē, jo savādāk. Un iespējams arī braukšanas prasme ir labāka tiem, kas brauc. Reakcijas ātrums noteikti ir krietni labāks, jo tā pieredze ir dienu dienā gūta, bet tas, ko es gribēju papildināt, tā kā Senakungi ir par šo infrastruktūru, jo viena lieta ir frontālās sadursmes, vai tātad sadursme, kas notiek pa kreisi, bet nevajag aizmirst arī to, kas notiek pa labi, apgāšanās, jo tā ir trešā traģiskākā vai trešais ceļu satiksmes negadījumu veids, kur ir vissmagākās sekas. Un ja mēs skatāmies no tīri matemātiski, tad no visām sadursmēm frontālēm, kādas ir, bojāgājušo ir mazāk nekā no visajām tām ceļu satiksmes negadījumiem, kur persona ir iebraukusi grāvi un apgāzusies.
Un te es negribu pārmest, bet te būtu drīzāk vielu pārdomām par to, kādā veidā tad mēs stiprinām un ko mēs atstājam ceļu labajā pusē, cik dziļas ir tādi tie grāvi, cik tuvu tur ir koki un visādi citādāki elementi, kuri nenonāk parasti preses pirmajās rindās, tādēļ, ka tur nav nu, tāda, tā avārija, kuru visi grib neskāpēc pārpulcēt. Tur ir viena mašīna, bet tur tajā mašīnā ir viens cilvēks, viens liktenis. Līdz ar to būtu jādomā par to ceļu kā tādu kopumu. Un tas, ko īstenībā, lai mēs gribam tiešām novērst smagus satiksmes negadījumus, par to, ko mums vajadzētu domāt, ir, ka mazākā puse, negrib samalot, un godīgi no galvas vairs neatceros, tie ir gājēji, kuriem tiek uzbraukts virsū. Un lielākā daļa tās pilsētas, nevis. Jo parasti mēs runājam par tumšiem gājējiem, tad liekas šoseja, neapģērti, neredzami. Cik mums ir gājēji pagājuši? Ja par gājējiem mēs runājam, tad es īsti negribētu piekrist, ka tās ir tikai pilsētas. Jo pagājušā gadā mēs skatāmies nu, lielās pilsētas, kas ir valsts pilsētas jā, Latvijā. Tātad pagājušā gadā tikai Rīgā bija 9 bojā gājušie, nevienā citā valsts pilsētā vispār nebija neviena bojā gājušā. Bet ja par pilsētām kopumā runā, tad ārpus apdzīvotām vietām apmēram 2/3 no tiem negadījumiem, kuros bojā gājuši cilvēki. Ja, tātad apmēram 100 ir ārpus apdzīvotām vietām. Šeit gan ļoti bieži to tik precīzi nevar noteikt, jo reizēm cauri apdzīvotajai vietai arī ir šī te šoseja. Ja? Un līdz ar to tā statistika arī var nebūt. Tas, ja mēs skatāmies uz statistikas negadījumiem, bojāgājušie kā gājēji, kuriem ir uzbraukts vidēji aptuveni 30 līdz 40 gadā. Visi skūteristi arī ietiek šajā statistikā? Jā, skūteristi ir maz, viņi ir 1, 2, 3 gadā, bet... Gājēji gājuši 30 cilvēku bojā. 30 gājēji, tad, nu, tad faktiski... Nu, tad faktiski, apkurā gadījumā sanāk puse tās apdzīvotas vietas. Jo mums, tas, uz ko es gribēju vienkārši vēršt uzmanības, to, ka mums pilsēta vide liekas droša. Es tur esmu redzams, bet īstenībā, es domāju, tie, kas ir autovadītāji, lieliski saprot arī pat pie izgaismotas gājē pārējais. Neredz. Mani manā melnajā mētelī neredz. Un nedod Dievs vēl, tad ir kaut kāds mitrums no gaisa krīt un kaut kur ir logs bišķi netīrs. Un līdz ar to, tas laikam, tas... Galvenais, ko es vēlējos īstenībā teikt, mēs esam veikuši šo te arī bojāgājušo gājēju profilēšanu. Un lielākajai daļai, nemaldos, tur bija krietni virs 80% dzīvē nekad nav bijusi autovadīta apliecība. Tas nozīmē, ka viņu faktiskā izpratne par to, kas ir satiksme, viņam ir nekāda. Un tas varbūt ir tas, kas, ko mums vajadzētu arī padomāt, arī tie cilvēki, kuri nebrauca transporta līdzekļu, ka viņiem tomēr arī vajadzētu saprast, kā funkcionē satiksme, jo viņš arī ir daļa no satiksmes. Un tas laikam, te jau laikam ir runa par, gan par izglītību, gan par... Bet to jau skolā vajadzētu sākt mācīt, jo tie, jau bērni jau staigā pa ielām, tad skolā vajadzētu būt kaut kādu minimālo iedot vismaz... Skolās nemaz tik slikti šobrīd nav ar šo satiksmes drošības apmācību. Vairāk gan tas nāk caur velosipēdu braukšanas apmācību, ja? Jo mēs esam noorganizējuši, ka faktiski visās Latvijas skolās, jau tagad arī visas skolas ir noslēgušas ar mums līgumu, ka notiek šī apmācība, mums ir metodiskie materiāli, ko mēs esam visām skolām sagatavojuši, kā mācīt šos skolēnus. Un pēc tam skolotājiem arī ir iespēja pieņemt velosipēdu vadītāju eksāmenu un caur atkal CSDD reģistru nokārtot vadītāju apliecību. Līdz ar to tajā ziņā viss ir labi, jo viņam apgūst to satiksmi kā tādu kopumā, ja apgūstot šo te prasme braukt ar velospēdu ceļu satiksmē. Tā kā varbūt arī tajā ziņā nav tik slikti. Man ir pa gājējiem jautājums. Kā jums šķiet, tad, kad izskan ziņa, ka ir nu, gājis bojā cilvēks, kas nu, gājējis, vai nav tā, ka sabiedrība automātiski pieņem, ka vainīgs ir autovadītājs? Jā, tas patiešām ir ļoti būtisks jautājums, un par to vajadzētu publiski tiešām runāt, stāstīt, un skaidrot. Un arī tiklīdz varbūt sāk runāt par to, ka vajadzētu gājējiem būt uzmanīgākam. Tad uzreiz sākās pārmetumi, nu kā, bet uz gājēja pārējais vadītājs taču noteikti ir vainīgs un juridiski viņš arī ir vainīgs. Ja? Bet vai tam gājējiem no tā ir labāk, ja viņš būs smagi cietis. Ja? Tāpēc būtu jāskaidro gājējiem gan par viņa redzamību, par atstarotājiem, ja? Gan arī par to, ka tomēr paskaties vienmēr ja, uz to automobilu, kas brauc. Jo viņš jau nekad nevar zināt. Varbūt nu, viņš ir nošaudījies, tas auto vadītājs. Ja? Varbūt patiešām kaut kā sakrīt ēnas, ka viņu nevar redzēt vai sauli iespīd acīs. Pat bez ļauna nu, nolūk ātruma pārkāpšanas un tā tālāk. Ja? Tas būtu gājējiem jāmēģina skaidrot. Ja? Un to mēs arī faktiski plānojam savās turpmākajās kampaņās arī tam pievērst uzmanību, bet tiešām šeit jābūt ļoti uzmanīgam, ja, lai neteiktu tā, redzēt viņu atkal pa tiem gājējiem ja, un vadītājiem neko. Ja, tad... Salvadi, jums praksē ir ļoti spilgts gadījums?
saistībā ar gadiem pietiekoši daudz un spilgti, bet es domāju, ka šī praksa pamazām arī mainās, jo ir, neteiksim, pretruna, bet ir no vienas puses ceļa satiksmes noteikumos noteikti, ka jebkuram ir pienākums ievērot šos noteikumus. No otras puses, atkal ir rakstīts, ka autovadītājiem tomēr ir it kā, nu, viņam ir jāsaprot, ka pārējie ir mazāk aizsargāti. Viņš atrodas transporta līdzeklī un pārējie mazāk aizsargāti. Un ļoti bieži arī tiesas izmanto to, kā, neteiksim, kā viņi priekšnostādi šo, kad tu tomēr brauc ar mašīnu, tev ir jābūt uzmanīgākam, neņemot vērā, ir vai nav ievērojuši šo satiksmes ceļu, satiksmes noteikumus gājējs. Bet pamazām šī praksa arī attiecīgi mainās. Tas ir, nu, tas ir uztveres, es domāju, tas ir tāds, nu, sapratnes jautājums un uztveres jautājums, bet kas būtu tīri par interpretēšanu, tas, kas, es domāju, mums pietrūkst, ir faktiski ceļu satiksmes noteikumu komentāri. Jo tas, cik jaunajiem vadītājiem iemācis, tas ir atkarīgs, faktiski ir tie noteikumi, bet viņi ir faktiski iekalti ļoti bieži. Un ailīdz, kad jākārto eksāmenis, viņi attiecīgi atzīmē, pareizes atbildes ir, elementāri iemācījies braukt ir, bet tā izpratne ļoti bieži nav. Un šeit es domāju, kad aprakstīt vēl katru pantu, tas būtu tāds, tas būtu vienkārši sabiedrības labā labs darbs, ko varētu darīt gan ceļi policijas darbinieki, kas ir speciālisti CSDD, kuri speciālisti komentēt mazliet plašāk. Jā, tā ir tāda ļoti interesanta tēma. Komentāri ceļu satiksmes noteikumiem ir bijuši. Mēs esam savu laiku arī izdevuši komentārus, un faktiski jau tik ļoti būtiski, jau tieši ceļu satiksmes noteikumi mainījušies nav. Bet tas, ko es šeit gribēju pakomentēt, tas ir par vadītāju sagatavošanu. Un te jums pilnīgi taisnība, ja, ka ļoti daudz iekaļ pat nevis tos noteikumus. Tas jau vēl būtu labi, bet viņi iekaļ pareizās atbildes trafaretos. Ja, un tur jau ir tā problēma, jo trafareti viss ir, šie te testi jautājumi viss ir pieejami CSDD mājaslapā. Ja, un diemžēl gan skolas izmanto tos trafaretus apmācībā, gan cilvēks pirms eksāmena iziet visiem cauri. Un viņš atcerās, tad ir tā mašīnīte bija zila un tas krūmas atradās šeit, tad man ir trešā atbilde. Ja. Nu, mums šī te sekmība ir ļoti augsta teorijas eksāmenā, kaut kā 98% laikam procenti. Ja. Nu, pirmo reizi tad tiešām ļoti augsta šī te sekmība. Nu, tā nevar būt. Un mēs šai problēmai esam arī diezgan nopietni pieķērušies. Top ļoti daudzi jauni eksāmeni jautājumi, kuri turpmāk vairs nebūs pieejami. Ja, tātad tie, kas ir, uz tiem var trenēties tehniski, kā kārtot testu, kas ir jābūt cilvēkam, lai noņemtu to stresu eksāmenā. Ja, bet visi jautājumi vairs nebūs pieejami, es teiktu, ka lielākā daļa nebūs pieejami. Ja. Un otra lieta ir par apmācību autoskolās. Varbūt dziļāk neanalizēšu šo te jautājumu, bet arī tur mēs šo sistēmu gatavojamies mainīt, lai tiešām tās stundas, ko pavada skolā, tagad ir atļauts arī mājās attālināti daļu kursu apgūt, bet tās, ko pavada skolā, lai viņās pat tiešām apgūtu visus tos riskus, kas ir ceļu satiksmē, izpratni par tām situācijām, kas veidojas ceļu satiksmē, tos sarežģītākos apstākļus, kādos var nākties braukt. Ja? Tātad mainīt šo te arī apmācību autoskolās, pie kā mēs pašlaik nopietni strādājam. Kā jums šķiet, nebūtu vērts iekļaut ceļu satiksmes noteikumos, ka gājēji, ejot pa ietvi, nedrīkst skatīties telefonā vai lietot austiņas? Es domāju, ka to mēs varam panākt tikai tiešām ar ļoti nopietnu tādu skaidrošanu. Ja, to noteikumos mēs neierakstīsim, bet tās problēmas, ko jūs minējāt tikko, nu tās ir ļoti lielas, ņemot vērā to, kā jaunieši, ne tikai jaunieši, jā, iet pa ielu, neskatoties telefonu rokās ar austiņām rokās. Un kā jau es teicu, nevienam jau pēc tam vairs nebūs svarīgi. Nu, būs, protams, svarīgi, bet tam pašam cilvēkam viņš būs gājis bojā, kāda viņam starpība vai tas vadītājs. Bija vainīgs vai nebija vainīgs, ja par sevi arī tomēr ir jārūpējās. Pirms dažām dienām es redzēju, kā puika spēlēdams telefonā spēlīt, vienkārši pārgāja pie sarkanās gaismas. Jā, viņi jau var paredzēt, tā būs tā deklaratīva norma, kur nav iespējams izkontrolēt. Jā, protams. Es personīgi pats bijis liecinieks gandrīz smagam negadījumam gan uz dzelzceļa, kur meitene faktiski apstājās nu metru burtiski no smagā vilciena sastāva. Un kur man likās, ka tā būs viņai dzīves mācība, jo faktiski tas sižets, kā tu redzi, ka viņa tuvojās un vilciens viņai pīpina un viņa klausās un neskatās, likās, ka tā ir vesela mūžība. Un visi, kas to redz, ir faktiski sastinguši tajā brīdī, lai gan tās tiešām bija dažas sekundes.
Man liekas, ka viņi tiešām gūs mācību visam mūžam. Vilciens aizbrauca, viņi nodura galvu, nolika telefonā un aizgāja tālāk. Tā kā iespējams, ka ir lietas, kuras liekam ārstēt nevar. Bet tas, ko es īstenībā vēl, kam es vēlējos vērst uzmanību, ir par attiecībā par šiem te gājējiem pilsētās ir, ka patiesībā nu, mēs jau varam paredzēt dažādas tās sankcijas un vispārējo, bet man liekas, tur ir jābūt tik uzmanīgam, ka nedrīkst pārsātināt. Jo, ja mēs, un tas attiecās, un tur varbūt būtu vērts ieklausīties varbūt visiem likumdevējiem, ja mēs pa daudz pārsātinām ar bardzību, ar nedrīkstēšanu, ar ierobežojumu, mēs nonākam kaut kādā režīmā, kuru mēs skaļi nedrīkstam nosaukt. Un tad tāds jautājums, ja mēs paši gribam tādā dzīvot. Es saprotu, ka brīvība prasa atbildību, un tas mums būtu jāmāca cilvēkiem atbildīgi rīkoties, bet sankcija mums nodzīst citā grāvī. Un es teikšu godīgi, es negribētu dzīvot tajā sabiedrībā, kur nedrīkst darīt neko. Tāpēc ar tām zālēm visu no, iegrāmatot aizliegt, tur būtu jābūt ļoti uzmanīgiem. Šeit var pilnībā piekrist, un vēl jau tā nelaime tāda, ka mums šie normatīvi akti tiek rakstīti tik komplicēti un tik sarežģīti, ka bez juristu palīdzības jau daudz vairs nemaz nevar saprast, ja, kā aiziet uz ielas un kā man tur tagad ir jāiet pa to ielu. Ja. Tāpēc es te pilnīgi piekrist, ja, ka šeit ir daudz vairāk ir vajadzīgs šis te skaidrojošais, izglītojošais darbs. Skaidrojošais un arī tomēr policijas klātbūtne uz ielām. Tas arī ļoti disciplinē. Un tas ir, protams, saprotams šobrīd, kad ir šis kadra trūkums, bet tas ir jārisina, jo šī klātbūtne viņa disciplinē. Mums diezgan lielā mērā ir šī sodīšanas politika. Tātad atrast pārkāpēju un sodīt, atrast un sodīt. Ja? Bet nav šī, kā saka, audzinošā un tā tālāk. Jo nu, nav dzirdēts, ka policija braukt vienkārši policijas automašīna teikt, nu, vai nu paiet malā, ja dariet to un to, tad var arī dot šos mutiskos norādījumus. Un tas cilvēks disciplinē. Cik jums trūks šobrīd ceļu policijā? Mums jau faktiski nav vairs ceļu policijas. Mums ir apvienotie rēģēšanas spēki, kur veic visu funkciju, tā skaitā satiksmes uzraudzību kontroli, un tad atkarībā no tā brīža prioritātes. Bet kopā, ja mēs skatāmies uz iztrūkumu, tad vislielākais iztrūkums ir Rīgā, Rīgas reģionā, un par reaģēšanas spēkiem es šobrīd precīzi nepateikšu, bet ir iecirkņi, kur faktiski tas iztrūkums pat ir tuvu 40 vai pat virs 40%. Līdz ar to, un tas ietver visas funkcijas, tā skaitā izmeklēšana un tā tālāk. Līdz ar to tas resursu trūkums ir jūtams, un, protams, faktiski tad jūs esat spiest prioritizēt visu ikdienas darbu, un tas, kas nedeg, tad tas tiek atlikts. Un lielākoties tāda vispārējā uzraudzība viņa nedeg, jo viņas sekas tūlīt nav jūtamas. Tādēļ es piekrītu tā, ka tas cilvēku skaits un dienošo skaits būtu vajadzīgs tā iemesla pēc, lai tiešām nodrošinātu šo te drošību, un viņa nenozīmē skriet, lekt pa jumtiem, ķert zagus, viņa nozīmē būt klāt. Es jums nocitēšu Pauli Timrotu, viņa citāts klubā. Vēl viens iemesls policija mums ir būtiski vājāk nekā kaimiņu valstīs. Ir ārprātīgs policijas trūkums, visi čaļi pie pirmās iespējas laižas pensijā. Mēs spiežam uz lielākiem sodiem, kurus neviens neīsteno. Varat piekrist? Par to čaļu neesamību piekrītu, jā. Un tā čaļu neesamības pieļauj, ka mēs neesam vienīgie, ka viņi, ka šādā veidā daudzas nozeres sūdzās par cilvēku trūkumu. Nu, statistika nemelo, jā. Ja mums kādu brīdi atpakaļ bija vidē 20, tad šobrīd jau ir mazliet vairāk procentu iztrūkums. Kopējais funkcijas skaits jau nemazinās, un viņas patiesībā tik nāk klāt. Arī kaut vai karš Ukrainā viņš jau uzliek jaunus izaicinājumus iekšējā drošībā, jaunas personas, kuras jākontrolē. Arī tas tā maz pamazām apaug un izveidojās tās funkcijas, un esošais resurs, protams, nu, cik viņš ir pieņemts. Jūs domājat, jaunas personas jākontrolē Krievijas numuriem? Tā? Kaut vai transporta līdzekļu kontrole, kaut vai tagad persona izraidīšana, kas būs laikam, vai jā, kaut vai šo te pašu materiālu formēšanu par šo te kara slavinošo simboliku. Tie liekas tad baigie sīkumi, bet tās ir minūtes, stundas, ko kāds cilvēks pavada, konstatējot, formējot, pēc tam visticamāk ir pārsūdzēšana, tad kāds cits iesaistās iet un aizstāv pieņemto lēmumu.
Un tā ir tāda vesela mašīna, kura tiek darbināta. Tad citu daudz jūs aizturēt ar šo simboliku? Faktiski, nu jau vairs nē. Vairs nē, vai ne? Nu jau vairs nē. Vienu brīdi bija aktuāli, gan, gan zīmēja uz ēku sienām, gan uz transporta līdzekļiem, bet šobrīd patiesībā es nedomāju, ka tur policija bija galvenais spēlētājs. Tas sabiedrības spiediens ir krietni lielāks un efektīvāks nekā jebkura sankcija no tiesībā aizsardzības puses. Tā kā, man liekas, jā. Te jautājums, nē, tas, ko pieminēju, tīri par to, ka tagad visi dara visu, jā, šī reorganizācija, un es domāju, laiks parādīs, cik viņi bija pareizi vai nē, bet manā skatījumā viņi īsti, es domāju, ka nē, jo nevar būt speciālists visās sfērās, tu nevari būt pilnīgi pārzināt visu, kas ir saistīts ar ceļu satiksmi, pārzināt visu, kas ir, piemēram, nozieguma vietā, citā nozieguma vietā, narkotikām vai vēl kaut ko. Nu, šis ir mazliet, es domāju, pārspīlēt. Un, vismaz, cik man ir iznācis runāt ar darbiniekiem, kuri aizgājuši, viņi aizgāja no policijas tieši tāpēc, ka viņiem, piemēram, bija aicinājums strādāt ceļu policijā, viņiem tas patīk, bet viņš negrib braukāt pa kaut ko darīt kaut ko citu. To, ko viņš varbūt nezina, kas viņam sagādā grūtības. Un vai šī reorganizācija bija pareiz, tas vēl arī tāds atklāts jautājums ir. Jo, kā jau es teicu, nevar viens zināt, vismaz, nu, es tā uzskatu, nevar zināt visus jautājumus. Es varu uzreiz aizstāvēt vienu iemeslu pēc. Tā ir objektīvā realitāte. Un viņa ir ne tikai Latvijā, viņa ir visās Eiropas un, cik man zināms, rietumu pasaulē. Neviena valsts vairs nespēja atļauties specializāciju. Jautājums ir, cik lielā mērā mēs palaižam to brīvu. Specializēta amatpersona ir ārkārtīgi efektīva, piekrītu. Bet tā sistēma kļūst ārkārtīgi dārga. Tas nozīmē, ka mums ir viena persona, kura strādā par sevišķi smagiem noziegumiem, un ja tur vēl var sadalīt tātad seksuāla rakstura noziegumu, kur ir pilnīgi cita opera, slepkavības un tā tālāk. Un tāpatās mēs varētu arī satiksmes dalīt. Cik daudz mēs varam uztaisīt un ieviest tādu universālo? Tas ir atvērts jautājums. Es tiešām piekrītu tā, ka laiks rādīs, vai tas strādā vai nē. Lielākā daļa valstu ir iet šajā universālā policista virzienā, mainās tikai tas funkciju tvērums. Un tur, jā, tur ir, bet tas ir tāds laikam taustīšanās moments, kā mēs to spējam norealizēt. Bet es pieļauju, ka mums patiesībā to sarežģīja vēl gan ekonomiskā krīze, gan arī iekšēji dienestā ekonomiskā krīze un cilvēku aizplūšana, kas patiesībā uz tiem, kas ir palikuši, uzlieku vēl lielāku slodzi līdz ar to. Bet es piekrītu, ka var diskutēt, un tie argumenti gan ir par un plus visām reformām, bet mūsu objektīvā situācija vienkārši vairs neļauj, un mēs nevaram uzturēt specializāciju kā tādu. Bet, Salvadi, jūs teicāt, ka jūs redzat, ka policistu trūkst uz ceļiem, bet policistu trūkumu jūs izjūtat arī nu, savā profesionālajā darbā, ka ir maz speciālistu? Drīzāk, redzēt, man jau profesionālā darbība saistīta vairāk ar tām lietām, kuras ir izmeklētas. Jā, jeb iesaistīšanās izmeklēšanas procesā faktiski ir ļoti minimāli, jo pie materiāliem netiek. Un tad, kad tu redzi, kāda ir šī izmeklēšana veikta, nu, šī kvalifikācija tomēr viņa ir diemžēl klibojoša, jo ja neizdara elementāras lietas, ir autoavārijas pie dīvainiem apstākļiem, kur neizņem mikrodaļiņas, ir nozīme ekspertīze, piemēram, cilvēks aizgājis bojā, viņam nozīme ekspertīze gan uz alkoholu, gan uz narkotikām. Vainīgai personai nozīme neskāpēc tikai uz alkoholu, bet uz narkotikām, ne. Ceļa satiksmes negadījumā neizņem, kur iesaistīts kraus auto, neizņem tachometru, piemēram, šo čips, kur ir redzams ātrums un tā tālāk. Ir daudz tādas neizdarības, kur ir grūti pateikt, kāpēc tas ir, vai tas iekāja dēļ steigas, dēļ tā, vai dēļ tā, ka, piemēram, nu, kā tagad cilvēki, ir, nu, viņiem ir jādara viss, jā, un viņš, cik viņš saprot, viņš tajā brīdī izdara. Kāpēc tā ir? Es pieļauju, ka tur ir daudzu apstākļu sakritību līdzīgi kā mūsu šīs dienas tēmē. Tas, kas ir un ko mēs darām, ir, ka tās personas, kuras izbrauc notikumu vietu, jā, viņām ir jāpārzina daudz. Un tas sarežģītais jau patiesībā pēc tam sēžot kabinetā, mēs varam gudri analizēt, ka tev bija jāievēro vēl šāda instrukcija un vēl šāda cilvēktiesības. Tajā brīdī, kad tev jāpieņem lēmums, tev dotas 5 sekundes un nevairāk. Līdz ar to tas ir izaicinoši, un tad var rasties problēmas, kādas tika minētas, bet tas, kas mums ir jādara un ko mēs darām, patiesībā katrai grupai ir grupas vecākais, kurš arī var konsultēties un zvanīt, un tas neizslēdz problēmas pēc būtības, bet katrā ziņā
šita metodika, kas ir jādara notikuma vietā, viņa ir, un mēs viņu ieviešam, un viņi noteikti var papildināt un pilnveidot ilgi un dikti. Bet es negribētu šos te spēju vai kvalitātes aspektus norakstīt tikai uz reformu. Patiesībā, nu es pieļauju, ka jebkurā jomā, jebkurā sfērā ir kaut kādi savi brāķi. Un jautājums laikam mums drīzāk, ka tas mājasdarbs mums ar viņiem tik galā, nevis izlikties, ka viņi nav. Bet es negribētu visus, noteikti daļa ir tas kopums var būt dažāds, kāpēc tie iemesli tādi, bet es negribētu to norakstīt tomēr uz reformu. Sakiet, jūs ejat ar lineālu, nu, mērlenti mēra vai pielieto arī 3D skaners? Tā saucās? Bija iegādāti arī 3D skaneri. Es tagad nepateikšu, kādā statusā viņi ir. Negribu samalot, bet tādi bija. Kas, jā, viņi tika iegādāti kādu laiciņu atpakaļ. Vairs nav? Nē, viņi joprojām ir. Bet faktiski viņi ir dārgi pēc būtības, un viņus katrai ekipāžai arī neiedos. Līdz ar to mēs iespēju robežās taisām šīs mobilās patruļas, kur ir aprīkota pēc iespējas plašāk, ar plašāku šo te dažādu rīku klāt. Bet tas palīdz, vai ne? Viņš palīdz ekonomēt laiku, viņš palīdz veidot precīzu notikuma vietu, viņš palīdz labāk fiksēt pēdas. Arī tiesā, vai ne? Nē, tas ir, ja ir objektīvi. Faktiski, tad jo mazāk, jo objektīvāk viss ir fiksēts ar notikumu vietā, jo mazāk strīda. Bet šeit pārmest, es domāju, ka šeit ir tas materiāli tehniskais nodrošinājums, kas prasa finanses, jo mūsdienās ir ārkārtīgi dīvaini, ka notikuma vieta, piemēram, netiek nofotografēta no augšu ar droniem, kas ir ļoti iespējams, kas dod pilnīgi precīzi to ainu, kā ir, kur kas atrodas tā tālāk. Un tālāk tad saliekot kopā ar mērījumiem, tad ir daudz vieglāk orientēties, kas kur ir noticis. Bet, nu, es domāju, ka tas jākal šeit ir šis nepietiekais finansējums, kas tiek vispār izdalīts iekšlietu ministrijai, un šīs iekšlietu ministrijas jeb iekšlietu sistēmas lomas nenovērtēšana. Gan ģeopolitiskajā situācijā, gan vispār kā jebkurā valstī. Tas ir ārkārtīgs trūkums. Jā. Un lai pilotētu droniem, jābūt ir atļaujai to darīt. Līdz ar to jums nav? Man nav. Nē, es neesmu saņēmies, bet jā, tas nav tā, kad jūs iedosiet jebkuram inspektoram dronu un viņš varēs tagad pilsētu vidē ar viņu lidināties. Ir vidas vietas, kurās pirmkārt ir aizliegts, labi, aizliegts citiem, ne mums, bet ir jābūt šeit atļaujai vispār pilotēt gaisa kuģi. Un līdz ar to tas arī, nu, tā ir, pēc būtības tā ir patiesībā tāda jauns izaicinājums, jauna funkcija, un es būšu godīgs, ne visi par to grib darīt. Kādam patīk tās spēlēties ar tām mantiņām, kādam tas liekas apgrūtinoši. Tas prasa laiku. Jā, tas prasa laiku, un tas prasa iedziļināties, un tas par tā ir atbildība īstenībā. Tas nav pacelt roku un nofotografēt. Mēs braucam, ja ir iespēja. Meklējam, kas ir drona speciālists un augšu, tad tā aina pavisam citā. Viņa ir cita, viņa ļauj vizualizēt. Kā tas ir mēs? Jā. Aizstāvība. Nu, kā ir persona, kurā ir... Kā tiek turēt aizdomās, ka izdarīs ceļa satiksmes negadījumu, izraisījusi, ja, un līdz ar to griežas pie advokāta pēc palīdzības, un ļoti bieži mēs braucam uz vietu. Nozīmē, momentāli zvanu advokātam? Bet tas ir atkarībā, kā kurš ir, kas momentāli zvanu tai pašā vietā, kur ir notiku savāri, ir, kas attopās pēc nedēļas mēnešu vai tad, kad ir lieta tiesa. Ko pēc nedēļas tad vēl var? Pēc nedēļas nevar, bet ja tā ir svaiga vieta, ļoti bieži ir, kad ir vēl... Ir kā pēdas, ir uz ceļa bremzēšanas pēdas, ir jau nobraukts no ceļa, var redzēt, kāda trajektorija bijis, pa kurieni pārvietojies. Tad ir ārkārtīgi daudz datu vēl tāds. Interesanti, kā aizstāvība izmanto drona. Jā, es gribēju arī piezīmēt, ka tajā pētījumā, ko mēs gatavojamies darīt šajā gadā padziļinātā smago negadījumu pētījumā, jo patiešām šie visi negadījumi būtu jāizpēt no visām pusēm, tad arī mēs plānojam, ka tur arī ir nepieciešams izbraukt uz šo notikumu vietu. Protams, ka nevienmēr šī grupiņa, ja, kurai būtu jāsastāv gan no satiksmes drošības speciālista, gan no tehniskā speciālista, vēlams arī varbūt mediķa, psihologa. Tā kā Somijā. Jā, es biju Somijā šajā dienestā ar viņiem, esmu runājis ļoti labi iepazinies, kā šī sistēma pie viņiem darbojas. Ja, un pēc šī parauga mēs arī gatavojamies to darīt šobrīd Latvijā. Un tad šo te visu arī plānojam tādā veidā, kad nu, ideāli aizbraukt tajā brīdī, kad tiek formēts šis negadījums, bet, protams, ka nevienmēr to varēs izdarīt, bet arī nākamajā dienā, ja, pilnīgi pareizi šīs te pēdas var redzēt šo te
situācija kopumā, ja vai tur krūma aizauguši vai nav aizauguši. Ja, ļoti daudz lietas. Un arī šī te visa attāluma mērīšana, tiešām tie nemaz nav tik dārgi, visi šie aparāti, ar kuriem var izmērīt attālumus un daudz ātrāk un atvieglot policijas darbu. Ja. Es domāju, tas, ko mēs plānojam, ko mēs darīsim, varētu būt arī kā tāds pilota projekts ne tikai šai pētniecībai, bet varbūt policijai. Jums arī kopā ar policiju tas būs jādara lielā mērā šis pētījums. Ja. Tā kā tas var samazināt bojāgājušo skaitu? No, šeit mēs nonākam pie tā, ka ne jau tieši un nevis uzreiz, bet mēs varam tomēr atrast tās vājās vietas, un kas var būt arī tā dīvaina, bet atrast arī pierādījums pēc tam politiķiem, ja, ka tieši tās vainas ir tās, kur varbūt ir jāliek kāds uzsvars normatīvajos aktos. Jā, šeit gribētos papildināt tiešām par to netiešo ietekmi. Liela daļa lēmumu par dažādiem uzlabojumiem no attiecīgajiem lēmumu pieņēmējiem nākusi ārā ar argumentāciju, man tā liekas, un tāda ir mana sajūta. Un es piekrītu, ka senokungam mums vajadzētu pierādījumos balstītus lēmumus, it sevišķi satiksmē, mēs runājam par personu dzīvību. Tāpēc, tas laikam būtu tas, kas ļauj argumentēt, pieņemt, kāpēc mēs kaut ko darām, varbūt citreiz arī nevajag darīt un investēt naudu virzienos, kuri nedod nekādu rezultātu. Un es vēl gribēju varbūt nomierināt mazliet Vārpiņu kungu, kad tie pētījumi, ko mēs veiksim, viņi nekādā mērā neiespaido šo te kriminālu lietu izmeklēšanu. Somija arī ir tā, ka šos pētījumus, šos rezultātus pat nedrīkst dot tiem, kas ir procesa virzītāji krimināla lietā, lai kaut kādā veidā to neiespaidotu. Šeit ir cits mērķis, ja šeit ir noskaidrot, kāpēc vispār notiek negadījumi. Ja. Un, protams, ka mums ir viena liela problēma, ka šobrīd likumdošana neatļauj mums iepazīties tajā otrā virzienā, neatļauj iepazīties ar krimināla lietas materiāliem. Un tas mums būtu ļoti svarīgi, ja tur ir gan liecinieku liecības, tur ir fotogrāfijas, schēmas, tehniskās ekspertīzes, medicīnas slēdzienu un tā tālāk. Tas viss ir nepieciešams, lai to varētu tiešām rūpīgi izanalizēt. Jūs domājat, jums CSDD? Mums CSDD, veicot šo pētījumu. Bet, acīm redzot, pie tā arī būs jāstrādā ar likumdevēju, lai šāda iespēja būtu. Bet, kad lieta beigusies, tad, protams, jūs... Tas ir jau par vēlu. Tas ir par vēlu, jo lietas bieži vien iet ļoti, ļoti ilgi un arī ne viss ir pieejams. Ja? Tāpēc tas būtu jārisina normatīvos aktos. Tieši tā arī Somijā ir tas viss sakārtots. Ja? Mēs to visu arī iepazināmies. Un es ceru, ka mūs tiešām arī politiķi sapratīs. Mēs esam jau prezentējuši šo sistēmu Tieslietu ministrijai, Iekšlietu ministrijai. Tagad ceļa satiksmes drošības padomes sēdē gatavojamies par to runāt. Kāpēc nav pieejams, tas ir noslēpums. Izmeklēšanas noslēpums, tas ir faktiski, jā, tas ir ļoti tas jēdziens tāds viņš ir, jā, un Aivar, bet jūs to darat tāpēc, ka es pareizi saprotu, tāpēc ka pietrūkst konkrētu datu. Un, ja jums būtu dati, būtu labāka analīze. Jā, tieši tā. Mēs saskaņā ar noteikto kārtību mēs veicam arī statistikas uzskaiti CSDD, bet mēs redzam, ka no tās statistikas, kas ir, ja, neko daudz secināt nevar. Nu, piemēram, par pagājušo gadu, ja, es pareizi atceros, tad tur, kur ir minēti ceļu satiksmes negadījumu iemeslu, tur bija, ja nemaldos, 15 gadījumu, kad ir ātrums, 29 gadījumu vadītāja neuzmanība un 88 gadījumu cits iemesls. Nu, kā tad mēs no tā varam kaut ko secināt? Ja? Un tas patiesībā mums pat kaut kādām... Es nesaku, ka tas ir mūsu entuziasms, jo mums arī ir ceļa satiksmes drošības plāns apstiprināts Latvijā. Ja? Tātad no 2027. Gadam un šajā plānā CSDD arī ir uzdevums veikt šādu padziļinātu pētījumu, ja, un tāpēc mēs arī pie šīs te lietas esam pieķērušies. Un... Policija raksta cits iemesls kādos gadījumos? Būs grūti interesanti redzēt īstenībā, protams, to rezultātu, ar lielāku interesu lasīsim, jo būsim godīgi, tie iemesli, tas ir nepierādāms apstākļu kopums, jo tas iemesls vai ātrums bija iemesls, to jau neviens nezin. Ātrums bija viens no faktoriem, kas tur bija klātesoši. Jūs jau nevarat pierādīt, kas bija iemesls, arī vadītāja neuzmanība. Nu, tas ir pieņēmums, būsim godīgi. Tas nav akmenī kalts pierādījums. Tas bija tas, ko visticamāk persona ir teikusi, kas bija klātesošs tajā brīdī, bet mēs visticamāk nevaram ar 100% garantiju teikt, ka tas ir patiesais avārijas iemesls. Tā kā tie iemesli jau īstenībā viņi kā tādi Lego gabaliņi saliekās kopā, kur viens patiesībā izraisa nākamo. Un ja jūsu struktūra sāks strādāt, šos iemeslus būs
vieglāk noskaidrot. Kaut kādā laika posmā, tad, kad šī statistika būs uzkrāta, ja, tad to varēs arī saprast. Mums visi šie pētījumi būs patiesībā nu, anonīmi. Ja mēs ne par vienu gadījumu neviens nezinās, kāds ir, kāda persona bijusi iesaistīta ja, un varbūt geogrāfisko vietu, kur tas noticis. Ja, bet kāda bija tā vieta, ja, kāds bija personas veselības stāvoklis, pirms tam, kas, nu, vārdu sakot, viss šie te, ko es jau minēju, šie te parametri, ja, tātad tas viss tiek apkopots gala ziņojumā, šie ziņojumi tiek sakrāti un iespējams maksimāli automatizēti, ja, un pēc tam jau pētnieki uz šī pamata var tiešām izdarīt secinājumu, ja, šeit, kas ir jāmaina. Jā, būtu jānodala divas, mēs lietojam vārdu iemesls, patiesībā tie riska faktori, kurus mēs jā, fiksējam, jā. Būsim godīgi. Un līdz ar to saprast tos patiesos iemeslus, nu, salikt to puzli kopā, tas ir liels izaicinājums un būtu tā vērts, tas noteikti ir fakts. Tas, kas varbūt vēl būtu jāņem vērā, un tur to iemeslu varbūt daudz vai to riska faktoru varbūt daudz, jo liela daļa īstenībā no šiem negadījumiem notiek darba dienas vai vēlā pēcpusdienā, kad mēs braucam mājās, mēs domājam par vakariņām, par ģimeni, mēs esam piekususi un visi tādi satiekās uz tās ielas. Līdz ar to nu, saprast, kā tas viss savstarpēji saliekās kopā un ko mēs no tā paties varam mainīt un ko, diemžēl, mēs nevaram mainīt, to būtu tiešām vērts izdarīt. Bet, Andi, jūs iepriekš teicāt, tas bija par mašīnu apgāršanos, viens cilvēks, viens liktenis. Šos gadījumus policija vispār neizmeklē? Izmeklē, bet jūs jau līdzīgi kā arī ar pašnāvības gadījumiem, jūs jau faktiski nevarat simtprocentīgi pierādīt šo te fakta, šo te iemeslu, ja jums nav, teiksim, pašnāvības gadījumā pirmsnāvas vēstule atstāta vai kāds cits. Vai arī, ja jūs braucat un apgāžaties, vai jums tajā brīdī, tas, ko mēs redzam, ka jūs esat strauji pagriezis stūri nobraucis no ceļa. Vai tajā brīdī skrēja kāda lapsa vai kāds cits, to jau neviens patiesībā nevarēs. Ja pareizi atceros, tad pagājušā gadā bija 42 gadījumi, kad bija apgāšanās viens transporta līdzeklis. Tur gan apgāšanās, gan būtu arī kāds savādāks negadījums, bet 42, kur viens transporta līdzeklis, kur vispār nav sadursme. Ja? Nav sadursme no uzbraukšana gājējiem, bet ir bojā gājušies. Ja? Nu, iedomājiet, tas ļoti liela daļa no visiem šiem negadījumiem. Bet kas tad ir vēl tie 40, kas būs zem cita iemesla? Kas nebūs, kas vēl tie? Mēs jau nezinām. Jā, tā jau Andis. Mēs jā, nu, iemesli un ceļa satiksmes negadījumu veidi, tie tās ir divas dažādas lietas, jo par tiem veidiem, jā, tā ir sadursme, kur ir savi iemesli, ir apgāšanās, ir uzbraukšana gājējiem, ir kas tik mums tā nav uzbraukšanas čērslim un to vietu. 24. Gadījumos bija iebraukšana pretējā joslā minēta. Jā, bet arī mēs jau nezinām, kāpēc. Iemesls, bija... vai paliek slikti ar sirdi, vai tā ir apzināta rīcība, vai aizskatījās uz sauli, neredzēja. Neredzēt ceļu, teiksim, ja ir kaut kāds pagrieziens bijis. Nu, tur var... Bet, Salvedi, jūs redzat, ka vajag izmeklēt visus šos gadījumus? Nu, es domāju, ka nē, nu, ja ir miezas bojājumi un ja bija gājis bojā, ir jāizmeklē, tas ir saskaņā ar likumu. Bet, kuru varbūt arī šeit, kas ir labi, ko darīs CSDD, ka viņi brauks uz vietas, pētīs tieši kā uz vietas noteikti, jo kur ir problēma šobrīd izmeklēšanā, kad no notikuma vietas jeb apskati veic vieni darbinieki, tālāk izmeklēšanu veic cits darbinieks. Un ļoti protokolā ne visu var atspoguļot. Ļoti bieži nevar atspoguļot, piemēram, ceļa slīpumu pa labi vai pa kreisi slīpums. Ir vienkārši uzrakstīts ceļš taisns, bet viņš varbūt slīps uz vienu vai uz otru pusi un atkarībā no tas var ietekmēt arī šo avārijas redzamību var ietekmēt arī, ja, jo tur ir izmērīts, kur bija tā avārija, bet attiecīgi tālāk, kāda bija pārredzamība, bija viļņots, neviļņots, ne katreiz tas ir atspoguļots. Un to var konstatēt tikai izbraucot uz vietas. Ja? Un tas ir labi, ja CSDD ir nolēmuši pieķerties tam. Nu, vienīgi, kā es teicu, jūs to nevarēsiet izmantot. Ja? Nu, mēģināsim, kā saka, izmantot rezultātus. Un arī vēl es, ko es varbūt gribēju uzsvērt, kad mēs to nedarīsim vienu paši, mēs to organizēsim, ja? Bet mēs to darīsim kopā ar Latvijas valsts ceļiem, ja? kur pilnīgi noteikti ir daudz labāk speciālisti un zinošāk par mums. Arī sadarbībā ciešā ar policiju, gan izmantojot uz vietas fiksētos materiālus, gan iespējams arī kādas konsultācijas un tam līdzīgi kopā ar medicīnas iestādēm, kopā ar psihologiem, ja, tātad, kopā ar tehniskiem speciālistiem. Tātad šāda kompleksa brigāde, ja, kas izmeklē katru šo smago negadību. Bija ļoti interesanti pastīties, kā Eiropas valsts ir uzvedušās pandēmijas laikā. Visās valstīs ir kritums. Divās valstīs bija pieaugums. Kā jums šķiet, kurās valstīs?
Jau smaida, jau zina. Jā, nu, zinam, jā, zinam. Jā. Latvijā un Slovenijā ir pieaugums. Jā, bet... Kas... Tas ir ceļu satiksmes negadījums. Jā, un bojāgājušo skaitu pieaugums. Jā, te ir... Kas ir ar mums? Sākumā jautājums liekas ļoti grūts un grūti atbildams. Bet, ja paskatās uz statistiku, viena interesanta lieta. Mums bija ļoti liels kritums 2019. Gadā. Kritums? Negadījuma skaita ziņā. Jā. Samazinājums Jā. Negadījuma skaita ziņā. Un līdz ar to uz 20. Gadu viņš uzkāpa. Ja? Un tur arī, tas, protams, nav vienīgais iemesls. Šeit noteikti arī daudz būtu, ko teikt psihologiem. Ja? Kāda cilvēkiem tajā laikā bija uztvere, kādas bija izjūtas, reakcija uz visu notiekošo un tā tālāk. Bet viena lieta ir tāda, ja, ka pirms tam mums bija kritums. Un būtībā tā svārstība līdz ar to arī Latvijā nebija tik liela, ka tur būtu bijis ļoti liels kritums, pieaugums. Pateicoties kam? Tas bija iepriekšējā gadā. Jā, bet ja kritums? Tas ir tas, par ko es jau iepriekš runāju, ja, kad šīs svārstības notiek gadu no gada, ja, kur ir daudz... Jūs nevar izskaidrot? Viņas, nu, nav viņas izskaidrojums īpaši vēl par to laiku. Viens no tiem izskaidrojumiem par 90. Gadu, kad tur bija krietni vairāk smago ceļu satiksmes negadījumu. Tas ir tas, ko es teicu, ka... Bet Covid jau 20. Gadā iespēja. Jā, ja mēs, skatāmies, vēl nebija 90. Ja mēs skatāmies kopā, tad tie gadi, kad ir samazinājies bojāgājušo skaits, ir bijis krietni lielāks smago ceļu satiksmes negadījumu skaits un otrādi. Tad, kad mums ir augsts bojāgājušo skaits, smagie negadījumi ir statistiski mazāk. Līdz ar to tā loģika tomēr saka, ka tur ir kaut kāda laimes spēle starp to grupu, kas tur notiekās, un ka tos ciparus, nu, mēs varam skatīties vilkt uz vienu, uz otru pusi, bet ja mēs gribam saprast tos iemeslus, viņi jāskatās abi kopā. Ceļu satiksmes negadījumi, kuros persona gūst smagus miesas bojājumus, tie apstākļi ir faktiski līdzvērtīgi tiem pašiem negadījumiem, kur persona iet bojā. Līdz ar to mēs varam izdarīt pieņēmumu, bet, manuprāt, gana ticamu, ka faktiski mums nezināmu iemeslu pēc vienā gadījumā cilvēks izdzīvo un otrā nē. Bet viņi būtu tomēr jāskatās kompleksi, ja mēs visu laiku skatāmies tikai uz bojāgājušiem, mums liek, mēs nespējam izskaidrot, kāpēc vienā gadā pa 15 ir vairāk. Tā iemesla pēc, kad jums ir krietni vairāk vai mazāk arī šie te pārējie smagie ceļu satiksmes negadījumi. Tā kā, ja mēs skatāmies uz to, kas notiekās, tad kopējais groza apjoms, viņš jau tāds, kāds viņš ir, tāds viņš ir. Un viņa iekšējā dinamika, patiesībā visticamāk, es pieļauju, kad izskaidro daļu no šīm svārstībām. Jūs domājat, groza tas ir autoavāriju kopējais? Tas ir smago. Tur, kur ir cietušie, un ja mēs paskatāmies, jā, salīdzinājumā ar 22. Gadu, kurš pēc bojāgājušo skaita 22. Gads bija vismazāk Latvijas vēsturē, ja, kad ir bojāgājušie, tad cietušie, nu, 23. Gadā bija par kādiem 45 cilvēkiem mazāk nekā 22. Gadā, ja, tā kā te kaut kur varētu arī piekrist. Pārnā gada beigās decembrī 90 gadus vecs auto vadītājs Stoļņkalnā uzbrauca jauniešiem un viena meitene neizdzīvoja. Un tobrīd izskanēja tāda diskusija, vai nevajag samazināt vai noteikt vecumu, līdz kuram drīkst vadīt auto. Kā jūs domājat, tam būtu kāda nozīme vai tas ir pilnīgi nevajadzīgs vēl viens noteikums? Oh, tas ir tāds jautājums ar iespēju. Atbūtēt nepareizi, vai ne? Bet, ja mēs skatāmies tīri uz datiem, tad seniori nav tie, kuri ir visbīstamākie satiksmē. Viņus visvairāk nobrauc kā kājām gājais, tas gan. Bet no transportes vadīšanas viedokļa nē. Varbūt var runāt un diskutēt par viņu reakcijas spējām un ātrumu, kad viņi izraisa to, ka viņi ir tie, kas brauc uz to 70, kur jābrauc uz 90. Bet ja mēs skatāmies no tiem datiem, un kas ir mūsu rīcībā, tad tā nav bīstamākā kategorija. Diemžēl, ik pa brīdim notiekās šādas nelaimes, bet ja mēs skatāmies uz to primāro grupu, tad drīzāk krietni bīstamāk ir jaunieši un cilvēki jaunos gados, kur tā ātruma dinamika vai tā tendence pārkāpt, īstenībā viņa tādā ģeometriskā progresijā ar katru gadu aug. Mēs esam veicot šos te personu, atsevišķo personu profilēšanu, tas, ko mēs redzam, ka, ja mēs nespējam, tad mēs, es domāju, dienests, policija, kopā ar pārējiem īstenībā uzraugiem, tā skaitā tehniskiem līdzekļiem, ja mēs nespējam tam jaunietim, ja mēs neieliekam viņu ātri rāmjos, tad tas, ko mēs redzam, ka ar katru gadu mainās mana visatļautība. Tātad tā grupa, kuru mēs skatījāmies, viņi sākumā viņiem dominēja tādi mazie pārkāpumi. Nu, lēnie pārkāpumi, nesaukšu tā, es nezinu, tas nav juridiski pareizi, bet viņš pārkāpa pa bišķi. Un 4-5 gadu laikā viņa pamata pārkāpums jau bija 31+. Un tas ir tas, ko mēs pieķeram,
tā teikt, klāt uz ceļa. Un tad jūs varat iedomāties, cik faktiski ir iespēja jūs pieķert. Un tas nozīmē, kā tad viņš brauc ikdienā. Līdz ar to tā dinamika, ko mēs tiešām redzam, ja cilvēku neieliek rāmjos pietiekami ātri, tad tev rodās šī visa ļautības. Ko nozīmē ielikt rāmī? Sūta neizbēgamība. Tas ir vienīgais, kam ir jābūt tūlītējam un ātram. Pretējā gadījumā tas nozīmē vairāk policistu? Tas nozīmē kontroli, jā. Jo šeit runa nav par visas sabiedrības kontroli, jo tā daļa, kurai šī visa ļautība ir, viņa ļoti maza. Tie tiešām 5-6% varbūt no visiem, ne vairāk. Bet viņi diktēja noteikumus. Jums palīdz tas, ka, piemēram, Twitterī un citur liek iekšā pārkāpējus? Nobildē numurs nofiksēts? Tas mums palīdz tā iemesla pēc, ka mēs viņus izskatām. Protams, neteikšu taktiku, kā mēs to darām, lai nevar to izmantot pret mums, bet gan jau, ka advokāti zin. Bet palīdz, mēs viņus skatāmies, un ja mēs skatāmies īstenībā no tāda nākotnes perspektīvas viedokļa, tad iesaistīt cilvēkus vai līdzcilvēkus iesaistīt kārtības nodrošināšanā, tas ir tas, kur gāž daudz valsts, jo policists jūs klāt visur nepieliksiet. Un ja jūs zināt, braucot, jebkurā labs piemērs, braucu kādu laiku atpakaļ, kad vēl Valmieras šosē remontēja, kad bija luksofori, es biju vienīgais, kurš apstājās pie sarkanās gaismas. Vienīgais no visas tās strīpas. Un ja tā visa strīpa, kas man apzina, zinātu, kad es šo te ierakstu varu nodot tālāk un faktiski viņi tiks saukt pie atbildības, tad jums pazūd nesodāmības sajūta. Es varu nodot vai es nodevu? Man nebija video reģistrātori, bet šādi video mums ienākās ļoti daudz, un mēs tos materiālus izskatām. Salvedi, jūs esat par to, ka sabiedrībai vairāk jāziņo par pārkāpējiem? Jums tagad droši vien abām pusēm jādomā. Tas ir tāds... jā. Es grūti atbildēt šo jautājumu. Vai... Cik objektīvi atkal ir šie ziņotāji, cik objektīvi ir šie fakti, ja pierādām šie fakti, ja, jo tur ir atkal... Tas pa video reģistrātoriem tā ir manā skatījumā laba lieta, un es pat iesaku visiem viņus izmantot, kaut gan es zinu, ka bija pirms vairākas gadus atpakaļ, kad viņi parādījās, kad bija tur visādi, gribēja ierobežot šo lietošanu, ka tur vajag atļaujas un tā tālāk, bet video reģistrātors faktiski ir viens no objektīvākajiem pierādījumiem, ja ir ceļa satiksmes negadījums, kā tā situācija bijusi, ir sevišķi tur, kur ir kāds bojā gājušais, kur nav liecinieku un tā tālāk. Tas ir tāds, un pēc būtības, ja būtu video reģistrātori arī vairāk, mēs ejam uz to, lai būtu, ja tagad jaunajām mašīnām jau ir automātiski daudzām iekšā šie reģistrātori, kur var fiksēt. Es domāju, ka tas arī ir disciplinēta, ka tomēr tas, ka tu tiec filmēts, ja ka tev var... Un arī pat mūsdienās, paļaujoties to, nepaļaujoties, bet domājot par to, ka kāds tevi var nofilmēt, viņam ir video reģistrātors, tomēr mazliet viņi piesargies. Ir šie te recidīvisti, kas atkal un atkal pārkāp, un jaunieši tā kā arvien vairāk, ja? Nu, pieaugot viņa prasmē, viņš pārkāp vairāk. Ja? Nesiemot sotu, viņa drosti pieaug. Nav runa tikai par jauniešiem, bet runa ir par to, ka šobrīd mūsu tiesība sistēma, tiesības sargājošās iestādes nepieļauj normatīvos aktos noteikt atkārtotību. Es domāju, tādā plāksnē, ka par atkārtotību tavs sots varētu būt bargāks. Ja, un līdz ar to ir grūtāk šos sistemātiskos pārkāpējus audzināt. Ja, manuprāt, mums ir pārkāpuma uzskaits punktu sistēma. Jā, šī sistēma palīdz. Tu vairāk esi izdarījis šos pārkāpumus, ja tev gal galā var beigās arī atņemt vadītāju apliecību. Bet nu, tie ir tikai tie gadījumi, kad policija ir fiziski apturējusi konkrēto vadītāju, un tad tikai ir šie pārkāpuma uzskaits punkti. Bet par tādiem, piemēram, pa 30 km ātruma stundā pārsniegšanu, nu, arī tur jau ir tikai divi pārkāpuma punkti, ja, un tad jūs rēķināt, gadu laikā viņš var atļauties, cik reizes pārkāpt šos 30 km stundā. Manuprāt, arī attiecībā par sodiem, nu, droši vien, kad tiesību speciālistiem būtu jādiskutē par šo jautājumu. Aivar, jūsprāt, tas bija adekvāti, pat 30 km pārsniegt un atņemt tiesības? Par tiesību atņemšanu, mans viedoklis ir tāds, ka atbildībai jāpieaug ir proporcionāli. Ja, tātad, jo lielāks ātrums ir pārsniegts, jo arī vajadzētu būt lielākai šai atbildībai. Ir viena lieta, ko varbūt arī sabiedrībā neredz, un ko arī bija policisti savā priekšlikumā, iekšliet ministrija savā priekšlikumā iesnieguši, ka var būt šī atņemšana, viņa nebija obligāta.
nu, no vienas puses ir kritika par to, ka sāksies kaut kāda korupcija, šitam atņemsim, šitam neatņemsim, ja? Bet no otras puses tur droši vien arī bija iestrādāti tie riski, kas varētu būt, nu, par ko sabiedrība arī it kā pārmeta. Nu, es apdzeinu to kraus automobili, man tur uz īsu brīdi bija lielāks ātrums un man uzreiz atņēma tiesības. Ja? Nu, arī kāda cita līdzīga situācija, ka tas pārkāpums ir neliels, varbūt tiešām ir savs gluts ceļš, kaut kāda mašīnas nav. Nu, tas ir tāds izvērtēšanas jautājums, ja? bet tas tur bija iestrādāts, ja? Ka nav obligāti šī te tiesību atņemšana. Manuprāt, vajadzēja to visu tā sistēmiski kopā apskatīt, varbūt nevis izraut tos 30 km vai 60 vai 70, bet visu tā kā sistēmiski apskatīties. Ja? Nu, tur jau līdz citi jautājumi ir par braukšanu tiem, kam ir liegums. Arī tas sots šobrīd ir, nu, viņš faktiski nekāds, tāpat tās turpina braukt. Tur jau tā nelēma, jā. Ir daudz tādu jautājumu, kuras jums pilnīgi piekrīt, kuras vajadzētu šobrīd, ja mēs gribam, nevis kārtot pa kaut kādiem posmiem, bet sakārtot visu to, mēģināt mazliet kompleksāk sakārtot. Ir daudz tādu pārkāpumu, par kuriem šobrīd, nu, faktiski tā atbildība ir nekāda, kuri ir ne mazāk bīstami, faktiski. Nu, piemēram, personas, kuras brauc, viņiem ir liegums tiesību. Viņa tiesības nav viņiem, viņa nav paņemtas nost, viņa turpina braukt. Kamēr izdara jau, kā saka, nākošo, un tas, faktiski tas viņam ir atbildība pastiprinošs apstākļus krimināla lietas gadījumā nekas vairāk, faktiski. Jā, un šī te braukšana lieguma laikā, īstenībā viņa tiešām izplatīta problēma, jo katru dienu tad no tiem šoferiem un tiem vadītājiem, kurus mēs konstatējam reibumā, es tik nepateikšu cik, bet daļa no viņiem ir jāvar aktīvu liegumu, līdz ar to tas parāda to problēmas patiesumu un dziļumu. Bet varbūt, lai pielietu vēl uguni, eļļu uguni, tas, par ko varētu domāt īstenībā, ja mēs skatāmies kopumā uz soda politikas efektīvumu, lai gan mēs pēc tam novienojamies, ka tas tā kā nebūtu galvenais, kam ko varbūt akcentēties, tad tas, ko mēs redzam, ka visiem jau nevar iesist ar vienu pātagu, tām pātagām būtu jābūt dažādām. Un tas ir tas savukārt, ko politikas veidotāji nevēlas pieļaut, dažādi argumenti pēc, bet patiesībā, ka šis te sankcija, ka viņa varētu būt piemērojama ar dažādos veidos. Līdzīgi kā ir alimentu nemaksātājiem, kuri jums var atņemt gan medību atļauju, gan citādākos veidos vērsties, tad vērsties pret jums ar tām metodēm, kas jums ir svarīgas, vai kas jums ir dārgas, vai kur jums ir ko zaudēt, jo lielai daļai šo te dzērāju šoferu, ja viņus tā var nosaukt, viņam jau nav ko zaudēt. Jūs varat izvērst tās dažādās pātagas? Šobrīd jau pātagas ir ceļa satiksmes likumā noteikts, kas ir kādu sankciju vai kādu soda mēru, ka viņas pienākās. Bet šobrīd pret viņa var vērsties tikai kā pret autovadītāju, vai ne? Nav citu šo pātagu. Jūs nevarat izkāpt ārpus tā, kas ir likumā noteikts. Jā, lielākajā daļā gadījuma tas ir, ja neaiziet līdz krimināla atbildībai. Lielā daļā gadījumā tas ir naudas sots, bet arī krimināla atbildība, mēs skatāmies par tiem piemērotiem sodiem, turpat ir bijuši, ja nemaldos, piespiedu darbu piemērot par braukšanu reibumā un nu, daudz tie tādi atbilžu, tā teikt, vērti jautājumi, kāpēc tā, bet nu, labi, tā ir tiesa kompetence, kādu lēmumu viņi pieņem, bet tas ir viens no diskusiju objektiem, kas varētu būt, vai šai te politikai, soda politikai nevajadzētu būt krietni plašākai, dažādai, lai viņu var brīvi piemērot. Bet, Jā, bet kā jūs domājat, kas tas būtu vīrietim, kas viņam, te, nu, kas, kā dēļ viņš tomēr nebrauktu ātrāk? Kāpēc tikai vīrietim? Tāpēc, ka vīrieši ir... Lolit, to brauc? Vairs nē. Bet statistika apliecina šī jautājuma patiesību. Agresīvie, ātrie braucē, vismaz redzamie, mēs esam tie, kur laikam tad ir nelēmis putni, kur iekrīt vismaz mūsu pašu nagos. Reibums, agresivitāte, ātrums, tie ir krietni 90% ir vīrieši. Par sodu politiku vēl viens moments, kur atkal, ja mēs runājam par sodu politiku, tad nu, tieši bardzināšanas virzienā šeit ir atkal tā problēma, ka faktiski mēs neizmantojam un bargāks sods varētu noteikt tajā brīdī, ja mēs esam iepriekšējo sankciju izsmēluši līdz maksimumam. Bet mums šobrīd nav tāds pētījums, ka tas, ko jūs teicat, sodi it kā ir paredzēti ļoti bargi, bet piespriestie reāli dabā, piespriestie sodi nebūtu, viņi nav sasnieguši to, viņi vēl ļoti tālu pat no tā maksimuma ir. Bet mēs, nesasniedzot to maksimumu, kas jau ir, mēs mēģinām jau vēl celt augstāk. Tā kā faktiski vajadzētu sākt ar to, ka mēs izmantojam maksimumu pie tiem sodiem, kur jau ir noteikti tad.
Un tad, ja arī tas nepalīdz, tad tādā gadījumā jāmainām likumdošanu un ceļam vēl augstākus sodus. Nu, patiesībā jau tā ideja pavisam vienkārša. Jums sit pa pirkstiem ar visām iespējām administratīvām metodēm. Tātad jebkāda reģistrācija, kur jums ir vajadzīga, jebkādā organizācijā, iestādē, kas ir nepieciešama jūsu ikdienas darbam, nu, faktiski tas ir tas, ko jums var atņemt. Tādā veidā arī daudz valsts pret organizēto noziedzību cīnās, ka patiesībā, ja nespēj apkarot jūsu noziedzību metodi citiem ceļiem, tad sabojā jums dzīve administratīvā kārtā. Nu, tas var būt tiešām pilnīgi jebkas, kaut vai nezinu, dārgāka pase, vai ne? Nu, es varbūt varētu iet mazliet tālkā. Policija pēdējā laikā nu, arvien vairāk un vairāk to nu, policijas trūkumu tomēr kompensē dažādu tehnisko līdzekļu palīdzību. Ja, gan šie te fotoradari, vidēja ātruma radari, tāpat policisti arī tomēr šos dronus lieto, šīs automašīnas 360 grādu saucamās, ja, kas daudz pārkāpums sodat nav fiksē. Jūtā, tagad ātrāk nav. Jā. Bet redziet, tajos gadījumos ir tā, ka šeit tā atkārtotība nedarbojas nekādā mērā. Ja? Acīm redzot, kaut ko vajadzētu domāt, kad arī ar šiem tehniskiem līdzekļiem fiksētie pārkāpumi tomēr šo te sodu. Šo te atbildību palielinu. Bet runājot par šo te atkārtotību, tas ir tas, kur īstenībā tieslietu politikas veidotājiem, vai tiesību politikas veidotājiem, kas ir tieslietu ministrijas personā, varētu domāt. Šobrīd tā nostāja tāda, ka ir viens pārkāpums, viens sots, un katrs nākamais ir jauns, jo jūs jau esi iepriekš jau izcietis. Vienīgais pants, kurš vispār ir palicis, ir krimināla likumā par narkotiku lietošanu. Vienīgā atkārtotība, kas man šobrīd nāk prātā, tātad jūs divreiz gadā, tad pirmo reizi jūs brīdina par kriminālu atbildību, otrreiz ir iestājas kriminālu atbildība. Jebkurā citā pantā administratīvā vai krimināla likumā atkārtotības vairāk nav. Tas mūsu kā tiesība aizsardzības iestāžu redzes viedokļu nepareizi, tā iemesla pēc, ka visa kriminoloģija balstās uz atkārtotību. Tas ir pamatā, tātad ir cilvēki, kuriem ir devianta uzvedība un viņš to dar atkārtotni. Un ja mēs pašu tiesību politiku veidojam pretstatā šai te krimināla loģikai, tad mēs esam tur, kur mēs esam, jo šie te vadītāji, ja mēs runājam par administratīvu raksturu pārkāpumiem, šie te vadītāji, viņi no, nu faktiski katrs gadījums tiek izskatīts kā atsevišķi individuāls, un viņš neveido nekādu, nu tātad jūsu uzvedība regresē vai negatīvi progresē, bet atbildība par to paliek tāda pat, kāda bija pašā sākumā. Vai tiek korelētas starp atkārtotie pārkāpēji un smagās autoavārijas? Tie ir tie paši cilvēki, kas izraisa, vai jūs nemaz nezināt to? Mēs esam skatījušies, ja mēs runājam par smagajiem ceļa satiksmes negadījumiem, tad tā atkārtotība, ja nemaldos, no atkārtotība, es teikšu tā, attiecībā uz ātruma būtisku pārkāpšanu, tad 31 plus, tas ir tas, ko mēs skatījāmies, un reibums. Tur šis te faktiski, nu labi, juridiski tas nebūs recidīvs, bet faktiski šī te atkārtotība viņa ir. Viņa ir aptuveni 4. vai 5. daļā no tiem smagiem negadījumiem, kurus mēs pētījām. Bet tas jau bija gadus 3-4 atpakaļ, līdz ar to nu, tas būtu tā vērts katru gadu skatīties, jo tas ir tāds viens ekrāna šāviņš, ko mēs uztaisījām, lai saprastu, cik liela ir tā bedra un cik liela trauksme jāceļ. Un tas kopējais secinājums mums bija tāds, ka ir ļoti maza satiksmes dalībnieku daļa, kura izdara ļoti lielu vai kura rada ļoti lielus riskus pārējiem. Un līdz ar to tas secinājums ir tāds, ka mums vajadzētu tikt ar tiem 5% galā un pārējos vienkārši nemocīt. Mm-hmm. Un tad jautājums, kā mēs to varam izdarīt. Mm-hmm. Jums bija tāds fēns formulējums – sabojāt dzīvi administratīvā kārtā. Ir daudz cilvēku, kuriem jūs tā gribētu. Tas bija varbūt 5%, jā. Bet pēc būtības viņi jau paši sabojā tā dzīve. Jā, tā viņi jau, ir, viņi jau tie, kas sabojās. Jā, jo skaidrs, ka var uztvert policistu vai kādu citu kā tādu cilvēku, kurš mēģina kādam sabojāt dzīvi, bet runa nav par apzinātu mēģinājumu kādam sabojāt dzīvi. Mēs visi dzīvojam droši tikai tāpēc, ka mēs ievēram noteikus noteikumus un dzīvojam noteiktā kārtībā un noteiktā vidē, par kur visiem jārūpējas. Un ja kāds mēģina to visu apdraudēt, nu mēs varam ignorēt. Un tad jautājums ir, ar ko tas viss beigsies. Līdz ar to tā ir otra atziņa no kriminoloģijas, ko es acīm redzot varu teikt, jo tas iederās pēc būtības, ir, ka jebkurš
Vienalga, par kādu noziedzīgu nodarījumu mēs runātu, un jebkurš bandīts, zaglis, slepkava, ka viņš nav sācis ar savu arodu tagad tūlīt, un es tāds kļūšu, pēc tagad esmu no šodienas, no pirmdienas esmu vai ceturtdienas manieks. Viņi visi progresē. Viņi visi sāk ar mazumiņu, jebkurā noziegumā. Jūs sākumā veikalā nozogat košļenes, un pēc tam, ja mums jau būs vesela organizēta noziedzības grupa, jūs būsiet savu prasmi attīstījis. Līdz ar to mūsu pašu labad īstenībā un drošības labad ir strādāt jau tad un mēģināt apturēt šos te devianta uzvedību tad, kad viņa vēl ir maza un kontrolējama un maināma. Pretējā gadījumā mēs dabonam pilnas ieslodzījuma vietas ar ārkārtīgi augstu recidīvu. Un publiski varbūt to par to daudz nerunā, bet ir resocializācijas programmas, kurā šos cilvēkus iesaista, un tad ekspertu vērtējumi gaužām dažādi, vai tam vispār kāda jēga vai nav. Ir labi piemēri, bet te pašā laikā ir piemēri, kur tu saproti, ka nu, tas ir mēneša jautājums, un viņš būs atpakaļ. Tad, kad mēs runājam par šiem te transporta līdzekļu vadītājiem, kuri brauc reibumā, nu, tās ainas, jā, tās pirmās sajūtas ir, nu, tas ir tāds dzīvo laukos un visu dienu pavadīt. Nodzēries, jā. Tad, kad nokāp no traktora, tad viņš dzer visu dienu. Tā gluži nav. Tie ir absolūti, ja nemaldos, tie bija vīrieši ap no 40 līdz 45 gadi vidēji. Var kļūdīties, man liekas, tas bija tas lielākais vecuma posms. Strādājoši, nu, faktiski tāds vidusmēra normāla cilvēka profils, viņu patiesībā mēs nekādā veidā vizuāli nevarētu identificēt, ka tas ir, tā, viņam ir problēma. Un arī recidīvs viņiem ir. Jā. Jā. Tā kā tas līdzīgi kā daudziem cilvēkiem, kuriem pastāv kaut kādi riski, viņš vizuāli nav pamanāms. Tie nav vizuāli redzami nodzērušies cilvēki, ne. Tas ir mentāls problēmas? Es pieļauju, ka katram tas būtu jāizpēta tajos pētījumos, bet es pieļauju, ka tā ir nu, savā ziņā tāda kopējā spriedze, jo tas, ko mēs redzam, kaut vai alkohola patēriņš. Es nevaru vilkt vienlīdzības zīmi ar satiksmi uzreiz, bet tas kopējais alkohola patēriņš, tā skaitā legālā, nelegālā tirgu, nu, viņš kaut kā tomēr ietur to kopējo līkni ar dažādām ekonomiskajām spriedzēm un izaicinājumiem vai sociālajām spriedzēm. Līdz ar to, nu, iespējams, ka tā ir tāda kopējā spriedze sabiedrībā vai kādā reģionā, kas īstenībā ir. Tad citu profesors Ivars Austers, kurš ir pētījis ceļu satiksmes visu šo jomu, viņš teica tā, mēs braucam tā, kā mēs dzīvojam. Un ļoti precīzi, visticamāk tā arī ir. Visticamāk tā arī ir. Mēs slikti dzīvojam? Es neteiktu, ka slikti, bet lai mēs dzīvotu labi, mums ir ļoti daudz, kas jāizdara. Un es pieļauju, ka daudz cilvēku vienkārši to mūžīgo skriešanu nespēja izturēt. Es domāju, ka šeit nav tikai skriešanas jautājums. Šeit ir vienkārši sabiedrības attieksme pret nu, likumu. Es pat neteiktu pret likumu. Sabiedrības attieksme pret dažādām šādām nu, sabiedrības morāli. Ja? Un mums viņa tāda pat ir arī daudzās citās lietās, ne tikai ceļa satiksmē novērojam. Jo man tā, ka tāda intuitīvā sajūta... Es domāju, ka to Austerkungs ir domājis. Jā, tā ir intuitīva. Ja mēs skatāmies līdzīgi, es tā kā savilgšu paralēlā ar citiem pārkāpjiem, ar noziegumiem, tad faktiski viņu iemesls ir lielākoties sociāli-ekonomisks. Un es esmu absolūti pārliecināts, ka lielai daļai arī transporta līdzekļu vadītāji, kur dzer, viņu patiesais iemesls ir sociāli-ekonomisks. Tā nav apzināta rīcība, ka es tagad gribu dzert un atriepties jums visiem, kad jūs mani kontrolējat. Nu, visticamāk, ka nē. Tur ir dziļas personīgas traģēdijas vai iemesli, kāpēc mēs vispār pie tā ķeramies klāt, jo mums ir godīgi laimīgi cilvēki to šādā veidā savu dzīvi nepavada. Es piekrītu tajā daļā, kad faktiski tas ir saistīts arī ar spriedzi vispār sabiedrībā, jo mēs paskatāmies kaut vai Twitterī, kādi ir komentāri, kādi ir arī uz rakstiem. Ir ārkārtīgi cilvēkos, ir kaut kāda ārkārtīgi liela agresivitāte. Un viņa atklāti tiek izpausta. Un šī agresivitāte arī parādās uz ceļu, vēl jau vairāk, ja viņš ieraibas ir. Un šī agresivitāte tādēļ arī parādās šī alkohola pārmērīgā lietošana varbūt, ka šie dati par to, kādēļ mēs lietojam tik daudz. Un tas attiecīgi visa ekonomika, mums ārkārtīgi daudz problēmas. Jo, ja mēs paskatāmies televīziju, tur skolas var ciet, to mēs aizlieksim, to palielināsim, nodokļi un tā tālāk. Mums pietrūk šīs pozitīvās ziņas, šī pozitīvā gaisot. Jo cilvēks, kad apmierināts, viņš arī brauc mierīgi faktiski. Viņš ir vairāk filozofē, viņš nav tāds uzvilcies. Un tā kā tā ir tāda. Un tas, kas varētu īstenībā šo arī es varētu papildināt, ir, tad, kad mēs runājam par šiem te vadītājiem reibumā, tad
patiesībā tā mēs skatāmies nevis uz tiem, kur ietilpt tajā reklāmā vienu jau var vai vienu jau nevar, patiesībā tādi zinu, ka nav pareizi, bet tas mazais reibums, mazais apreibums. Bet šie, kuriem mēs pievēršam uzmanību, par kuriem mēs runājam, tie ir tie, kuri brauc ar 1,5 un uz augšu. Un viņi ir vairāk kā 3000 gadā. Un jūs nevarat šo te promiļu skaitu sasniegt, neizdarot daudz vai nedzarot ilgi. Nu, to nevar izdarīt savādāk. Un tad jautājums ir, kurš tad tur īsti ir bijis? Nu, to es jums atbildēt nevaru. Pirms nepilna gada Eiropas parlaments pieņēma rezolūciju, ja, kurā ir plānots līdz 2030. Gadam, Aivars noteikti zina, divas reizes samazināt nāves gadījumu skaitu. Protams, tas neuzliek mums kaut kādas pienākumus, bet nu, tas ir... Valstis to respektē. Un arī Latvijā ceļu satiksmes drošības plānā, tas gan ir tad līdz 27. Gadam, ir paredzēts, ka no 20. Līdz 27. Gadam ir jāsamazina par 30% ceļu satiksmes negadījumos bojā gājušo skaits. Ja mēs skatāmies uz iepriekšējo gadu, uz 22. Gadu, tad mēs ļoti labi iekļāvāmies šajā samazinājuma grafikā. Protams, ka pagājušais gads tā kā ir izjaucis šo lejups slīdi. Nu, mēs ļoti ceram, ka šogad varbūt arī tie pagājušā gadā pieņemtie normatīvi akti, varbūt šī vidējā ātruma radari un citi pasākumi. Varbūt, kad tas arī nu, palīdzēs mums atkal atgriezties uz šīs te līknes, ja, lai mēs virzītos šajā virzienā. Tas, protams, būtu tiešām tāds ļoti nozīmīgs mērķis. Bet jums ir, teiksim, tādi 1, 2, 3, ko varētu darīt, lai šai virzenē iet? Es neesmu burvis. Bet es domāju, ka par to mēs šeit runājam visā šajā sarunā. Ja, un ļoti daudz aspekti šeit tika pieminēti. Sākot gan ar šiem tehniskiem līdzekļiem, sākot gan ar pareizi sakārtot, es nesaku stingrāk varbūt, bet pareizi sakārtot šo te atbildību, ar infrastruktūru, kas ar tomēr mums paliek pamazām arvien labāk, kaut varbūt netika ātri, kā mums gribētos. Ja? Šis soli pa solim ir jāiet uz priekšu, un tad arī šie uzlabojumi būs. Jā, jo mēs runājam tiešām par satiksmes drošību, un kur tad būtu, patiesībā ir trīs lielas metodes, ja nekā vairāk nav, ir ar darbs ar informēšanu, izglītošanu un izpratnes veidošanu, tas ir viens bloks, ir tātad otrais bloks ar infrastruktūru, un trešais ir šī te kontrola. Un viņam jābūt sabalansētiem, nevar būt viens, otrs vai trešais tikai. Un līdz ar to, bet ja mēs runājam par šo te kontroli un infrastruktūru, kas patiesībā iet roku rokā bieži vien, tad es gribētu teikt, ka tur tomēr ir pamats ticēt, ja mēs viņu pamatot labi un ieviešam, tad tam vajadzētu tomēr atmaksāties pozitīvu satiksmes drošībā, jo kaut vai šie te paši sarkanā signāla šķērsošanas gadījumi, ko es pat nezinu, vai nu jau tie pilotēšanas projekti nav jau beigušies, bet bija vairākās pilsētās, Rīgā bija, kur testēja Liepājā, kur testēja, tad ja jūs braucat pie aizliedošā signāla, jūs patiesībā šis te luksafors jūs nobildē. Un tās ir lietas, kuras tev nu, tomēr disciplinē. Un ja cilvēks pats nespēja disciplinēt sevi, tad acīm redzot ir vajadzīgs kāds, kurš to izdara. Un līdz ar to no tādas perspektīvas tā kontrola ir vajadzīga. Ļoti labs piemērs. Ir šīs meteo kameras, kas ir Latvijas valsts ceļiem. Un tik sakārtots tā, ka šīs meteo kameras var kontrolēt un fotografēt tos transporta līdzekļus, pārbaudot pēc tam caur reģistru, kuriem nav obligāti cilvēktieska apdrošināšana, tehniska apskate un viņets. Ātrumu viņi nevar kontrolēt. Un pirms tam, par cik tiek fotografētas tas transporta līdzeklis, tad mazā tā fotoaparāta zīmīte tik pielikt uz ceļa, nu kā ceļa zīme. Ja? Un mēs pēc tam šajās vietās pārbaudījām to ātrumu, jo ātrums fiksējās arī tajās cilpās, kas ir iestrādāts šajās vietās. Ātrums krītās par kādiem 10 km stundā apmēram. Ja, kaut arī tur ātrums netika kontrolēts. Tā kā, nu tas, ka cilvēkiem negrib, lielākā daļa cilvēka negrib, ka viņi soda. Viņam nevajag to lielo sodu. Ja. Viņš vienkārši nu, negrib nepatikšanas, negrib, ka viņi soda. Ja. Un, manuprāt, nu, tāda atmosfēra mums arī tomēr jārada ir, ka nu, cilvēki zina, ka tā atbildība var būt. Nav teikt, ka viņi jābūt tur milzīgai vai lielai. Ja, jābūt. Un ja tu pārkāpi sistemātiski, tad viņai jāpieaug. Kā jums šķiet, vai jūs labi braucat?
Es teikšu tā, es braucu uzmanīgi, bet man vēl ir ko mācīties. Es šat tad atzīšos, es šat tad arī palieku dusmīgs no tām situācijām, kuras rodās. Līdz ar to mans personīgais izaugsmes moments ir mēģināt viņas pieņemt, atlaist un nenest tālāk. Tā kā tas neliecina par prasmi, bet es absolūti pārliecināts, ka jebkura agresija ir tāds domino ķēdes efekts. Ja es neaiznesu viņu tālāk, tad tā problēma tur arī beidzās. Un līdz ar to tas īstenībā pat ir novēlējums visiem autovadītājiem mēģināt sagarmot jebkuru šo situāciju, kuru jums nepatīk, un nenest viņu plašumā. Tas droši vien tāds neatbildams jautājums, vai labi, es cenšos braukt droši. Es esmu tiešām arī ticis vaļā no jebkādas agresīvas izpausmes. Kaut kā uzreiz tas arī nostrādā. Nu, pagaidi, tu esi uz ceļa. Ja? Tā kā es nevarētu teikt, ka es braucu labi, bet es tiešām cenšos braukt droši un saprātīgi. Normāli. Normāli. Tas ir subjektīvs vērtējums, ziniet, viens saka, ka tas ir labi, slikti. Nē, bet vienmēr var mācīties, saprotiet, mašīnas mainās tās tehnoloģijas, kas ir mašīnās un ir lietas, kuras, kad pienāk jauna ziema, to atkal ir šis tas, ko tu var atkārtot un par ko pārliecināties. Tad nav tā, ka tu iegūsies prasmi, ja, un tas tev tagad ir viss. Un kā ar agresivitāti? Uz robežas.